Labdien! Es domāju, ka šajā vismaz mirklī valstī šis varētu būt demokrātiskākais pasākums šodien. Pirmkārt tādēļ, ka tas apvieno ļoti daudzus apvienībā esošus politiskus spēkus, dažreiz ar dažādiem uzskatiem. Tādēļ jums bija vajadzīgs viens neitrāls, kas patura mikrofonu, lai strīdētos, bet nesastrīdētos, lai runātu un izrunātu, lai salīdzinātu viedokļus, bet obligāti nepārmestu, ka otram nav taisnība vai ir. Proti, šis ir fórums, nevis konference, te nav kaut kas jāievēl, nav jācīnās par spicas amatiem vai kaut kas ir pareizi vai nepareizi, bet drīzāk jāuzstāda pašiem sev tāds šī gada darbu mērķis, arī izpratni par to, kāds ir lietu stāvoklis varbūt valstī. Tādā ziņā paldies vecajai valdībai un paldies arī jaunajai, kuras vēl nav, jo daudz ko vēl varbūt paspēt ietekmēt. Jā, arī dažreiz no opozīcijas viedokļa. Nu, un demokrātija pat pa sevi jau dzimst tieši diskusijās. Attiecīgi šodienas pasākumu programmā tie, kas paspēja jau izlasīt, patiesībā daudzas lietas mijās ar ekspertu viedokļiem un pašu secinājumiem vai vīzijām, kuras arī ir vienmēr vērts izdiskutēt. Citiem vārdiem, pēc katras no priekšlasījumiem vai uzstādījumiem šodien šeit uz tribīnes būs arī iespējams vaicāt. Protams, kā teikt, noformulējiet jautājumu, nevis mēģiniet kaut ko par Romas vēsturi sākt vai kā savādāk. Gluži vienkārši tādēļ, ka pirmkārt mēs paši esam sabraukuši no visām malu malām, vai ne? Vai ir kāds Latvijas novads, kas nav pārstāvēts, visdrīzāk nav? Otrs, ka mēs esam tiešraidē. Tā ir laba ziņa priekš tiem, kuri palika mājās, piemēram, tāpēc, ka jutās ieputināti. Laikam neviensam neticēs. Atkusnes ir visur. Nu, varbūt ir cits iemesls kāds, kādēļ jūsu pašu cīņu biedri, ja tā drīkst teikt, nav varējuši piedalīties, viņi patiesībā var piedalīties. Jūs varat viņiem tagad pat aizsūtīt īziņu. Leta ir tā ziņu aģentūra, kas vienmēr ziņo par visu, bet arī, kur palīdz uzturēt tiešraidi šobrīd, un tiešraidē jūs varat sekot. Nu, jūs esat zālē, tad laikam nesekosiet, jo esat jau šeit, bet tie, kas vēlētos sekot, vienkārši leta.lv un jūs atradīsiet tiešraides linku, teikt, kur jūs paši varat ieteikt varbūt draugiem, radiem, kaimiņiem, pēc tam, protams, ieraksts arī saglabājas un to var noskatīties. Labi, ķersimies pie galvenā. Andrejs Ence uzstādīs šīs dienas darbus. Andrejs ir pārstāvis apultes priekšsēdis, tādēļ, es domāju, tas ir arī amata pienākums, bet savā ziņā arī forši saprast, kas tad ir, Andrej, šīs dienas galvenie uzdevumi. Labdien, cienītās dāmas, godātie kungi, partijas biedri, sadarbības partneri un arī viesi. Man tiešām ir milzīgs prieks redzēt šodien šo pilno zāli, jo aizvakar vēl bija bažas, vai mēs varēsim tiešām šo zāli piepildīt, bet, kā redzam, arī balkons jau piepildījies. Tā kā, lai mums šodien veiksmīga diena. Zīmīgi, ka mēs šodien tiekamies Piņķos, jo Piņķos ir arī Latvijas Riņu apvienības juridiska adrese. Un ja mums šodien šis fórums notiktu karstākajā vasaras laikā, tad mēs droši vien varētu pulcēties būs ledus hallē, tur būtu tā interesantāk. Bet, tā kā ir ziema, tad mēs pulcējamies šeit. Šodienas mērķis arī bija tomēr veidzot pa diviem gadiem, jo mums martā būs laikam divi gadi, kā ir apvienība reģistrēta, sanākt kopā tiem, kas veido šo apvienību, vienam otru ieraudzīt Vidzemes partijas biedriem, Reģionu alianses biedriem, arī jau uz Saeimas vēlēšanām sadarbības partneriem, kopā tomēr atpazīt, kā saka, vienam otru un padiskutēt par nākotni varbūt. Un šobrīd Latvijas Reģionu apvienība apvieno ap 750 biedru pa abām partijām kopā. Tā kā šie izteicieni no valdošās koalīcijas dažiem biedriem, ka mēs esam kaut kāds sīk partija, man dēļ tas ir ļoti ciniski, ja? Jo mēs tomēr esam pieskaitot arī mūsu sadarbības partnerus, domāju, krietni pāri tūkstotim. Tā ka mēs esam nopietni organizācijas, ceru, ka kādreiz sāks tā vērtēt. Protams, Latvijas Riņu apvienībā dažādos novados, pie tam šodien jāsaka tā, šodien mums ir pārstāvēt Alūksne, Valka, Rūjena, Talsi, Liepāja, Dagda. Tad mēs esam aptveruši visu Latviju faktiski pa perimetru. Ja? Tas tiešām priecē, ka Latvijas Riņu apvienība ir Latvijā. Un var redzēt, un cerams, ka mēs redzēsim aizvien šo pārklājumu vēl piezāku.
Tātad, jā, mums aizdītos divos gados, ir ceļš pagājušajā gadā, varbūt ne visur, ir gājis gludi savstarpējās attiecībās Latvijas Reģionu aliansē ar Vidzemes partiju, bet nu, šie ir bijuši iekšējās nesaskaņas dažās pašvaldībās, varbūt, kuras varbūt ir arī veiksmīgi atrisinājušies, un tās nav bijuši iniciētas no apvienības, kā saka, valdes puses un pārstāvs apvienības puses. Un šodien šajā zālē arī sēž šie cilvēki, tā kā es, kā es teicu sākumā, nu šodien nekausimies, šodien mēs esam visi savraukuši uz fórumu, lai tiešām kopīgi domāt par nākotni. Un mūsu galvenais jau mērķis droši vien pēc šī fóruma būs domāt par to, kas notiks pēc gada un 4 mēnešiem Latvijā, jo Latvijā būs pašvaldība vēlēšanas. Un man liekas, ka Latvijas Reģionu apvienībai ir ļoti nopietni jāpārdomā un jānolēm, kā tam mēs startēsim. Vai mēs startēsim katrs pats pa sevi, vai mēs startēsim kā Latvijas Reģionu apvienība. Jo domāju, ka šis brands šobrīd Latvijai ir pietiekami atpazīstams, un viņi visi ir ievērojuši. Un arī pēc šodien dienas, es domāju, viņš būs vēl vairāk atpazīstams. Tā kā man ir liels cerības, ka mēs varēsim vienoties un iet kā nopietnas politiskais spēks arī nākamgad uz pašvaldību vēlēšanām. Veiksim darbā šodien. Paldies. Paldies. Parasti tas ir jādara prezidentam, kad viņš saka par lietu kārtību valstī šai brīdī, lai būtu savukārt politiķiem vieglāk sevi uzlikt uz tā fona un formulēt savu viedokli. Mēs izlēmām, ka politologam ir jābūt tam, kurš saka par lietu kārtību, ja tā drīkst teikt. Un Ivars Ieps, es dzirdēju pirms mēneša, viņu nosauc par Latvijas galveno politologu. Es nezinu, vai citi politologi tajā brīdī... vai citi politologi tajā brīdī ir laimīgi, bet es ceru, Ivar, ka tas jums savukārt dos tādu iespēju tiešām palīdzēt mums ar stāvokli, kur mēs esam. Jo būsim atklāti, varbūt ir baigi forši, ka valdošās partijas, kuras ir šobrīd koalīcijā, nu zaudē popularitāti viena otra. Un varbūt tā ir lieliska iespēja arī reģiona apvienībai. Nu, vienkārši neatbildiet uzreiz, bet jums to paprasīs otrreiz, ja neatbildiesiet tagad. Jā, labi. Paldies, Ansi, par šādu te visnotaļ cildinos priekšā stādījumu. Es domāju, ka Piņķos mēs esam ne tikai saistībā ar burvīgo ledushalli, bet arī ar Latvijas brīvības cīņām un Piņķu baznīcu. Tā kā tajā ziņā man ir prieks būt ar jums šeit kopā. Es domāju, ka tas uzdevums, kas man ir ierakstīts programmā, proti par Latvijas politikas aktualitātei, ņemot vērā to, ka man ir 8 minūtes, visdrīzāk netiks tiešā veidā izpildīts. Es netaisos jums atstāstīt ziņas vai raidījumu panorāmu vai TV3 ziņas, kurām es nododu īpašu sveicienu, kuras arī ir klātesošas. Es domāju, ka mums ir varbūt vērts mazliet vairāk parunāt tieši par Latvijas reģiona apvienības pašreizējo veidolu un iespējamām perspektīvām. Īpaši tādēļ, ka tā ir patiešām nu, pirmo reizi tāda nu, izteikti reģionāla partija nonākusi nacionālā līmeņa politikā. Un tas pirmais secinājums ir, protams, ka īstenībā jums ir gājis tīri labi, salīdzinot ar vienu otru pēdējos gados kopš 12. Saeimas ievēlēšanas, kas nav slikti. Tajā ziņā, ka mēs zinām, ka ja mēs runājam par tiešām tādām populistiskām partijām, kuras vienkārši uz vienu cilvēku kamiešiem iebrauc Saeimā un tad kaut kā mēģina tur izpildīties, tad mēs redzam, ka ar Latvijas reģionu apvienību tas nav noticis. Jums reitingi ir kopumā ļoti labi, arī kaut arī laiks ir pagājis, ir bijuši visādi patīkami un netik patīkami stāsti. Citiem vārdiem sakot, nu, šobrīd izskatās tas, ka patiesībā jūs esat klātesoši Latvijas valsts līmeņa politikā diezgan uz palikšanu. Bet tas, ko es gribētu pateikt šajā laikā, ir dažas lietas, kas attiecās uz nākotni. Pirmās būs tās nosacīt pozitīvās lietas, tie pozitīvie motīvi, kas varētu būt jūsu resursus raugoties nākotnē. Otras lietas ir tās, kuras, jūs zināt, ka mūsdienās nav vairs īpaši populāri lietot tādus vārdus kā problēmas vai grūtības. Mūsdienās mēs lietojam vārdu izaicinājumi, vai ne? Tad lūk, tādēļ tad, tas, ko es runāšu otrajā daļā, būs kā reiz šie izaicinājumi. Ja mēs runājam par pozitīvajām lietām, nu, ja mēs raugāmies uz Latvijas politiku, kopumā acīm redzot šis modelis, kādā darbojas Latvijas reģiona apvienība, kopumā ir samērā dzīvotspējīgs un atļausiet man to salīdzināt ar kaut ko tādu kā kārtaino torti. Jūs esat divkārtaini. Tajā ziņā, ka jūs pamatā esat lielā mērā vietējie pašvaldību cilvēki, kas strādā savās vietās, nu, ļoti labi strādā ar saviem
vēlētājiem konkrētajā pašvaldībā. Un, nu, rezultāts ir tāds, ka jūs darbojaties šajā līmenī, un tur jums ir sava niša, nu, ar kuru droši vien jūs konkrētajā vietā konkurēt ļaudīm nemaz nav tik viegli. Taču virs tā ir uzbūvēta Latvijas reģiona apvienība jau kā nacionāla līmeņa politiska partija, kura tad mēģina pārstāvēt reģionus un mēģina pārstāvēt reģionu cilvēkus jau valsts politikas līmenī. Nu, kā mēs reizēm sakām, nu, sēdēt pie tā lielā galda, vai ne? Tur, kur, nu, kā saka, notiek lietas. Un no šāda viedokļa raugoties, tas acīm redzot šis modelis, tas negarantē nebūtu viņām absolūti veiksmi uz mūžīgiem laikiem, bet šis modelis ir kopumā dzīvot spējīgs. Arī tādēļ, ka Latvijā, atšķirībā no daudzām citām valstīm, patiesībā partiju apvienību dibināšana ir ārkārtīgi vienkārša. Jums, piemēram, nav jāpārvar augstāks slieksnis, saimes vēlēšanās un tā tālāk. Tajā ziņā tas modelis ir dzīvot spējīgs. Un no tāda viedokļa augoties tā divkārtainā kūka, ja, izskatās, ka ir tīri stabīli. Ne? Viņa nepārvērtīsies vienkārši kaut kādā vienkārši kūkā. Otra lieta, ja mēs raugāmies uz to, kas notiek jau tādā mazliet plašākā perspektīvā, mēs redzam, ka nu, tās lielās stabilās partijas, kuras tad tradicionāli, nu, slavenais trīnieks, kurš šobrīd veidoja iepriekšējo un acīm redzot veidos arī nākamo koalīciju, kopumā nekādas īpašas rīcības spējas pazīmes neizrāda. Vai ne? Tajā ziņā, ka viņas strīdās, mēs zinām, ka nākamās valdības pamatos ir patiesībā ielikti jau diezgan fundamentāli konflikti un nepaies pāris mēneši, kā vienam tur atradīsies par otru, ko pateikt, un tā tālāk, un tā tālāk. Uz tā fona, protams, kaut kāda veselā saprāta balss, kas nāk no tādas, nu varētu teikt, saimnieciskās prakses pašvaldībās, ir pat ļoti vēlama. Jautājums ir, protams, nu kā to sniegt un kā patiešām parādīt to, ka jūs spējat spēlēt arī tajā nu, valsts līmeņa politikā, kas jums jau līdz šim ir kaut kādā līmenī izdevies, bet droši vien, ka tā niša ir paplašināma. Tur ir vesela virkne ar dažādiem salīdzinājumiem, kuras vienkārši, nu, kā saka, laiku taupot tālāk nerunāšu par to. Viena lieta, gan par ko mums ir vērts noteikti pieminēt, ir tas, ka mēs zinām, ka arī Eiropa mainās kopumā. Un politika vispār kopumā virzās ārā no galvaspilsētām. Gan tādēļ, ka Eiropas Savienība ir diezgan cītīgi piestrādājusi pie tā, lai reģionalizētos. Mēs zinām, ka pašvaldības ļoti bieži strādā pa taisno ar Briseli, nemaz neejot cauri vietējo nu, kaut kādu galvaspilsētu. Tas ir viens faktors, kuram ir pietiekoši liela nozīme. Kas liecina to, ka pašvaldības kļūst spēcīgāks, centrs paliek mazāk spēcīgs. Īpaši tad, ja tas centrs ir nu, nepārāk rīcības spējīgs, kā tas, diemžēl, reizēm ir arī Latvijā. Otrs faktors, protams, ir arī dzen tas, ka tā centrālā vara īpaši šīs bēgļu krīzes apstākļos ļoti bieži zaudē tādu, nu, varētu teikt, popularitāti un redzamību sabiedrības acīs. Un mēs redzam, ka pēdējā laikā nu, ir ļoti ietekmīgas reģionālas partijas Eiropā, kas nāk uz augšu un kas piesaka sevi jau patiešām kā Eiropas līmeņa spēlētājs. Mēs varam runāt gan par tiem kristīgajiem socialistiem ar Seehofer Vācijā, un mēs varam runāt par dažādām citām reģionālām partijām, itin visur, kur Eiropā, kur arī gal galā Skotu Nacionāla partija, kura darbojās Lielbritānijā, kas ir ļoti ietekmīgs spēlētājs, kas nozīmē to, nu tajā ziņā tas ir, tā ir arī viena no tām vilkmēm, kas ir aiz šādiem reģionāliem politiskiem spēlētājiem. Cits jautājums, protams, ir tas, ka Latvijas reģionu apvienība nav tipiska reģiona partija, jūs nepārstāvat vienu reģionu. Jūs pārstāvat dažādus reģionus, kuri tad, nu, izmantojot šo kārtainās kūkas struktūru, ja, kaut kādā veidā mēģina sev pieteikt Latvijas politikā, bet tā ir, protams, Latvijas specifika un no tā nav ko baidīties, jo Latvija tajā ziņā ir, protams, salīdzinoši neliela un monocentriska. Mums visa politika tādos lielos vilcienos nacionālā līmenī ir koncentrēta Rīgā. Tās ir tās lietas, kas ir tā pozitīvā vilkme, tas, kas nodrošina to nu, vēju iespējamo jūsu burā. Ja? Tagad parunāsim, protams, par tām lietām, kas nav nemaz tik ārkārtīgi pievilcīgas. Pirmkārt jau, ja mēs raugāmies uz nākotni, tad mēs zinām, ka Latvijas politikā daudz lielāka nozīme ir cilvēkiem. Un cilvēki nacionālā līmenī jums ir atpazīstami,
Bet, protams, ka šie atpazīstamie cilvēki vienlaikus arī nav pietiekoši lielā daudzumā, tā lai varētu patiešām parādīt tādu nopietnu komandu, vai ne, kas būtu viena no lietām, par ko būtu jādomā Latvijas 18. Gada vēlēšanu kontekstā. Un no šī viedokļa raugoties, kas ir daļa no plašākas problēmas, par ko ir vispār diezgan, manuprāt, vērts parunāt ilgstoši, ka vispār nav viegli dabūt labus cilvēkus politikā Latvijā. Un jūs to zināt īpaši jau arī pašvaldību līmenī, ka tas nebūtu nav viegli, jo tā nav īpaši pievilcīga karjera. Te cienījumies Saeimas deputāti, kas sēž pirmajās rindās, droši vien, ka varētu kaut ko piebilst no savas puses, ka no ļaudis, kuriem ir iespējams jauni perspektīvi, ļaudis ar spožām acīm, tīrām rokām, atcerieties, kā savā laikā, viņiem pēdējā laikā, diemžēl, ir daudz citas pievilcīgākas karjeras nekā iešana politikā, kas nozīmē to, ka tā cilvēka resursa ir maz. Un, ja jūs uz 18. Gadu startējat nopietni uz valsts līmeņa politiku, tad jums ir ļoti, ļoti saulēcīgi jāsāk domāt, kas ir tās par sejām, kas tie ir par cilvēkiem, kas to patiešām ir spējīgi īstenot tā, lai pieteiktu sevi kā patiešām nopietnu politisku spēlētāju. Otrām kārtām, protams, ideoloģija. Ideoloģija, protams, nav prioritāte pašvaldību līmenī. Ja? Pēc vecā labā kaut kāda New Yorkas mēra, es pat neatceros, kurš no viņiem tas bija, vai Rubīnī, vai kaut kas tāds, kas teica, nav kaut kāda labējo un kreiso veida, kā tīrīt ielas, vai ne? Nu, galā, nu, ne, tu nevar kaut kā, no, nu, kā saka, sociālistiski tīrīt ielas un konservatīvi tīrīt ielas. Ja? Tā ir viena no lietām, kas ir ļoti būtiska arī dzēn Latvijas līmenī, proti, ka nu, tajās pašvaldībās ideoloģija nav nozīmīgākais faktors. Skaidrs, ka nacionālā līmenī cilvēki īpaši pēdējā laikā, kad mēs zinām atsevišķi jautājumi īpaši attiecībā uz ģeopolitiku, īpaši attiecībā uz nu, dažādiem plašākiem globāliem Eiropas līmeņa procesiem grib kaut kādu skaidrību, tad tur, protams, ir ļoti intensīvi jāstrādā, lai Latvijas reģiona apvienības balss būtu sadzirdama kā atsevišķa un skaidra balss, par ko mēs šajā jomā iestājamies, jo tas ir ļoti izšķiroši raugoties nākotnē. Nu, un visbeidzot, protams, viena no lietām, kas Latvijā, diemžēl, ir nu, varbūt ne tā pati optimistiskākā un jaukākā ir tas, ka jauniem politiskiem spēlētājiem ir diezgan grūti sev pieteikt nu, publiskajā telpā, ja vēlaties, jo viss atsevišķu mediju, laikrakstu, žurnālu un tā tālāk uzmanība ir koncentrēta ļoti izteikti uz tiem, nu, kā saka, valstiskā līmeņa, objektiem valstiskā līmeņa cilvēkiem un cilvēkiem ar jaunām kaut kādām perspektīvām un jaunām idejām nemaz nav tik viegli ienākt tajā sabiedrības apziņā caur mēdījiem, kas ir arī viena no lietām, kas, protams, prasa intensīvu darbu. Nu, nevarētu teikt, ka Latvijas reģiona apvienība nebūtu bijusi manāma Latvijas publiskajā telpā. Ja? Varbūt nevienmēr tajā pašā vēlamākajā formā, bet viņa ir bijusi manāma. Ne? Bet ir skaidrs, ka tas ir viens pietiekoši izšķirošs faktors, par kuru ir jādomā raugoties uz jūsu apvienības nākotni. Bet tā kā mans laiks ir cauri, tad paldies jums par uzmanību. Paldies. Es novērtēju. Ietaupīju man darbu. Bet tas ir vienkārši jautājuma laiks. Tas nenozīmē, ka tulīt Ivars noiet no skatuves. Viņš ir gatavs atbildēt. Daina Lūdzu. Man ir jautājums, mums bieži pārmet tieši par to ideoloģiju, ka mums viņas nesot. Nu, teiksim, mēs it kā savā pārliecībā esam, ka mums ir šī reģionālās attīstības ideoloģija, respektīvi par to, ka mums tas ir primārais. Vai tā ir ideoloģija, uz to var bāzēties, vai var teikt, ka mums ir jāmeklē cita veida uzsvaru? Bet to jums pašam noteikti varētu būt, kā saka, interesanti pavaicāt tajā ziņā, ka vai tas ir tas jautājums, ko no jums grib dzirdēt jūsu vēlētāji, kad jūs viesojaties reģionos. Skaidrs, ka reģionāla attīstība tas ir viens komponents, bet tas nav pietiekams komponents, jo gal galā no reģionāla attīstība nebūtu nav reģiona apvienības absolūts monopols. Par to runā visi. Mēs zinām, ka jūsu nu, vistiešākais konkurents, nebaidīšos šī vārda, zaļie zemnieki, arī šo to var spējīgi pateikt, vai ne, par šo tēmu. Tā kā tā. Vistiešākais konkurents, viņš pateica to, viņš to pateica. Tiešām es neticu, ka cilvēki ilūdz, un tikai atsakiet arī savu vārdu, un kuru no partijām apvienībā jūs pārstāvjat.
Labdien, Jūris Mārtiņsons, reģionu alianses ādaržu nodaļa. Jautājums par jaunveidojumu valdību. Vai tas palīdzēs vienotībai kļūt mazāk fragmentētai? Paldies. Īstermiņā visdrīzāk, ka jā, vai ne? Jo nu, tagad mēs visi sakļaujamies kopā un saprotam, ka mums baigi slikti iet un ka mums ir nodarīts pāri. Vai ne? Cits jautājums ir, protams, par to, kādā veidā tiks sadalīti konkrētie vienotības posteņi valdībā. Kādiem cilvēkiem viņi aizies? Un tam varētu būt diezgan izšķiroša nozīme. Tas ir viens no tematiem, kurš, starp citu, cik var noprast, ir kļūst aktuāls tieši pēdējās dienās, kas tad būs tie cilvēki, kas aizpildīs to vai citu. Nu, piemēram, IZM ministrija vai ne, kas patiešām ir, nu, ja jūs pat to vairs neesat, jo gal galā visu jūs jau esat pazaudējuši, kas jums bija. Ja? Nu, šī tā, principā, pēdējā iespēja sevi pieteikt kā nopietniem politiskiem spēlētājiem ar kaut kādu spožu, pietiekoši arī publiski atraktīvu politiku. Ja? Nu, ja jūs to neesat spējīgi izdarīt, tad viss, vai ne? Savukārt, kas attiecas uz nu, to konsolidāciju, es īpaši optimistisks neesmu, jo nu, jūs jau zinat, ne man jums to stāstīt, mēs esam 2 miljoni šeit, Mārtiņš man piekritīs, tā ir tāda vidēja, pats zem 2 miljoniem, ka tā ir tāda vidēja viena Amerikas, pašvaldība, ja vēlties, ja, nu, kaut kāda pilsēta tāda Cincinnati, vai ne, par kur mēs zinām, ka varbūt tāda ir, bet viņi nav nekur, nu, mēs nezinām, nu, skarts būtu grūti lielākai daļai no mums parādīt. Ja. Nu, lūk, mēs esam viena valsts, viena suverēna valsts, kas darbojās šādā te mērogā, un tas nozīmē to, ka mūsu politika ir ārkārtīgi personalizēta. Mēs esam ļoti, ļoti tendēti uz cilvēkiem. Un tāpēc, ka mēs esam tendēti uz cilvēkiem, no vienas puses mēs draudzējamies un mēs pazīstam visus viens otru, mēs esam, nu, kā saka, tur čau-čau un visi lielākā daļa politiskās elites ir uz tu savā starpā, vai ne, un tā tālāk. Bet no otras puses tas ir arī slikti, tāpēc, ka personiski naidi ļoti bieži iziet priekšplānā, tur, kur vajadzētu darboties kaut kādiem institucionāliem mehānismiem. Es atļaušos atsaukties uz, viņš, kā saka, mūs noteikti tiešraidē neskatās, bijušo Latvijas integrācijas ministru pašreizējo Eiropas padomas cilvēktiesību komisāru Nilu Muižnieku, kuram prasīja kaut kādu žurnālisti par to, vai viņa politologa izglītība viņam ir kaut ko baigi palīdzējusi viņa politiskajā karjerā, ka viņš darbojās tajā integrācijas ministrijā un citur. Un tā viņa atbilde bija, nu, īsti nē, jo tur tu iemācies kaut kādas, nu, politoloģijā kaut kādas formālas mehānismas, struktūras, bet tu nevar nekad ierēķināt tajās struktūrās tādu lietu kā personisks naids. Ja? Ka man šitas čoms vienkārši nepatīk, un es ar viņu nekad nemūžam, kaut arī mums īstenībā nav nekāda liela ideoloģiska domstarpība, bet es ar šito nē, es viņu vienkārši vispār neraugos uz viņu, neskatos viņam virsū, vai ne? Un tā, protams, ir, tas, protams, notiek visās valstīs, vairāk vai mazāk, bet skaidrs, ka Latvijas tā specifika ir tas, ka mums viss ir personalizēts, un es baidos, ka tās vienotības iekšienē arī pietiekoši daudz visādi personisks konflikti, pat tad, ja viņi nomainīs partijas vadību, arī tad tas tur varētu nebeigties. Man saprot, tikko Nils Mužnieks zvanī, viņš teica, ka viņš skatās, viņš piekrīt. Tu taisnība. Uldis Broks, vienkārši Babītes pagasta iedzīvotājs. Jūs teicāt, ka reģioni vai pašvaldības pataisno iet uz Briseli, apējot centrālo varu. Nevienmēr, bet tā gadās. Jā, vai ir kāds precedents no Latvijas arī? Nu, mazāk katrā gadījumā. Tas ir, nu, protams, ir jau kaut kādas, kā saka, projektu darbības, bet nu, šī te pati Eiro reģionu veidošana, kas pie mums Latvijā nav īpaši tā izgājusi, bet citur tas notiekās. Un, nu kā, nu pašvaldībām ir savas pārstāvniecības, es atvainojos Briselē, vai ne? Kuras viņi var izmantot, nodarboties ar lobismu un tā tālāk. Tas, kā viņas nodarbojās ar to, tas ir cits jautājums, bet skaidrs, ka nu, pašvaldībām ir sava pietiekoša skaļa balss Briselē. Nu, tagad, bet jums ir, nu, var teikt, kroņa jautājums pēdējais būtībā. Jūs speciāli nonācāt no augšas, lai to paprasītu, vai ne? Lūdzu, kā jūs saukat? Zvēselnieks Artūrs no Reģiona apvienības Rīgas nodaļas. Un, nu, faktiski, protams, skaidrs, ka tuvākais izaicinājums Reģiona apvienībā ir tieši tu esošās pašvaldību vēlēšanas, kas, protams, jau ir tu praktiski klāt. Un, nu, mums ir Reģiona apvienība. Un klasiski Latvijas politikā ir pieņemts pateikt, ka Rīga un reģioni šeit, nu, it kā ir kaut kādas pretrunas, kas ir mūžīgas nepārvarams. Nu, un tas jautājums būtu tāds, vai tas tiešām ir objektīvi, ka Rīga un reģioni, tas ir vienmēr pretējas intereses, vai ir iespējams atrast arī tādu kopsaucēju, lai Rīga un reģioni būtu viens un tas pats.
Nu, tas ir, man liekas, ļoti smags un pamatīgs jautājums attiecībā uz to, ne tikai kā tas ir tīri geogrāfiski, bet arī uz to, kā Latvija attīstās pēdējā laikā. Un ir pavisam skaidrs, ka Rīga noteikti nav viena pašvaldība starp pašvaldībām. Tīri no viņu tādas, nu, kā saka, vilkmes viedokļa un no budžeta viedokļa. Savukārt, kas attiecās uz iespējām saskaņot, ir kaut vai tās pašas Rīgas un Pierīgas attiecības, kas ir ļoti īpašs stāsts. Es pieņemu, ka reģiona apvienības kontekstā, kur arī pietiekoši daudz Pierīgas vietējo spēlētāju, nu, jūs jau paši redzat, kā tas praktiski notiek. Nu, skaidrs, ka Rīga ir savas intereses un kā, nu, viņi tās intereses apliecina, izmantojot to visu švunku, kas viņiem ir pieejam. Bet tas ir praktisks dabas jautājums, par kuru es pieņemu, ka jūs ar mani varētu padalīties pārdomās nesliktākā, es ar jums iespējams pat krietni labākā. Jā, bet, nu, reģiona apvienībā laikam savas frakcijas nav Rīgas domē, attiecīgi viņiem nav tāda praktiska pieredze, bet viņiem ir sava frakcija Saimā. Tāpēc, Ivar, jums paldies, un savukārt Dainim Liepiņam lūdzu, Daini. Jā, sirsnīgs paldies, patiesībā. Un Dainis Liepiņš vada Saimas frakciju. Es domāju, ka reģiona apvienībai, kura faktiski startēja uz vēlēšanām kopā un ieguva jau savu vietu Saimā, tas vien jau ir vērā ņemams panākums, kā jums ir gājis, kā jūs izvērtējat un kas jums vēl patiesībā ir taču daudz darāmā. Ja nu izdodas nostrādāt 3 gadus un nekas tāds nenotiek ar šo Saimu, tad jums vēl ir tik daudz darāmā, cik jūs nemaz vēl nepaspējāt varbūt visu saplānot. Es pieklāvēju. Labi, pie koka galvenais. Jā, labdien visiem. Dāmas, kungi, tā kā no Saimas tribīnas, teiksim, biedri, fórumu dalībnieki, tas tā parasti mums laukos reģionos vairāk pierasts. Jā, man lūdzu, lai es vismaz kā frakcijas vadītājs tā īsti pasaku kaut ko par to, kas tad ir izdarīts, jo būsim reāli, mums šodien tēma ir izaicinājumi 16. Gadā, bet Latvijas reģiona apvienība ar izaicinājumu saistās jau, manuprāt, kopš viņas dibināšanas brīdi, jo tas bija pirmkārt izaicinājums pašiem. Mentāli un morāli nobriest tam, ka mums nav jāiet pie kāda, bet mēs varam savus spēkus apvienot. To mēs izdarījām. Tad tas bija izaicinājums pašiem sev noticēt, ka mēs varam startēt valsts politikā un būt pietiekoši veiksmīgi un būt pārstāvēt parlamentā. Arī to izaicinājumu mēs pieņēmām un izdarījām. Līdz ar to mums tie izaicinājumi nāk un mainās un tā visa dzīve viens izaicinājums. Bet, nu kā ir tad, es ļoti īsi, jo tiešām es negribētu pārvēstos šobrīd savus 8 minūtes par kaut ko ļoti tehnisku, tad tā ātri un īsumā, pa gadu mēs esam iesnieguši 141 priekšlikumu likumdošanas izmaiņās. Daudz maz grūts spries, mums tādas pieredzes nav, bet jebkurā gadījumā iespēja robežās ar saviem resursiem, mēs tiešām cenšamies iedziļināties katrā tajā virzāmajā jautājumā un paši investēt savējos. Kā ir gājis ar to pieņemšanu, tas gan ir krietni grūtāk, jo pat tāds, teiksim, šobrīd populārs tēmas kā bēgļi un aizklātās sejas izrādījās, ka viņas, teiksim, mūsu iesniegumā ir nepieņemamas, bet varas partiju pārstāvu iesniegumā ir pieņemamas. Nu, mēs priecājamies par to, ka tā tēma tomēr iet priekš, nevis to, kurš tad ir bijis tas pareizies, kas ir iesniedzis. Arī jautājums par to, ka deputāts ir tāds pats cilvēks kā viss pārējais un viņa tiesāšana administratīvā veidā tomēr jābūt tā kā visiem pārējiem. Paldies, ka arī tas ir bijis atbalstīts no mūsu iniciatīvas un tā ir gājis tālāk. Ar tiem pārējiem gājis grūtāk un tāds varbūt tāds tīri, es nemēģināšu pārlasīt 141 priekšlikumu, bet tāds varbūt tāds, nu, teiksim tā, mums ikdienā saistošākais. Varbūt mēs tur nemēģinājām mainīt ārlietas un nemēģinājām mainīt Eiropas politiku un valsts globālo sasilšanu un tādas lietas, bet jautājumā par transportu līdz ar nodokli, ko izdarīšu mūsu kaimiņi, gan mēs iestājamies diezgan skaidri. Diemžēl arī šis neatkarīgi no tā, ka nav pat arī kaut kāda skaidrība, kāpēc tad tā vienīgais skaidrums pareizi bija naudas nav. Jā, bet no to naudu mēs redzam, kā iet, bet daļ naudas nav, šis netiek risināts, bet mums tas likās ļoti, nu, vēl vienkārši, un mēs par to iestāsimies, un tas būs izaicinājums, tāds vienkārši mass un praktisks. Viens liels būtisks izaicinājums mikrouzņēmumu nodokļu šīs te uzņēmumi. Ja, tad radījām sistēmu reģionās šo, daudz šo uzņēmēju, daudz šo cilvēku, kas ir nodarbināti vairāk 10 000. Nu, diemžēl atkal tā ir vieglāk kaut ko atkal paziņot, ka tas kaut kur kaut kam kāds to ir izmantojis neliederīgi, tāpēc to ir viegli likvidēt. Tā kā šīs ir lietas, par ko mēs esam iestājušies ar taiskaitā neapšaubām, esam atbalstījuši grūtu lēmumu, kas attiecās uz bēgļu uzņemšanu, tas bija diskusijas bija ļoti smagas, bija dažādi viedokļi, un šī brīdī mēs pieņēmām lēmumu, ka mēs esam solidāri ar Eiropu,
Tajās apjomos, kas bija sākumā, mēs atbalstījām, neskatoties to, ka arī mums apvienības iekšēnē bija dažādi viedokļi un pretēji viedokļi, bet tas lēmums ir pieņemts, tas ir atbalstīts, bet tajā pašā laikā jāsaka godīgi, kad mēs arī no pašas pirmās dienas aicinājām gan valdības vadītāju, gan ministrus nākt un skaidrot, kā tad tas tiks darīts, cik praktiski tas tiks realizēts un kāds ir plāns un kā tas atsauksies pirmām kārtām jau uz reģioniem, jo mēs visi skaidri zinām, ka tajā Rīgas centrā neviens bēglis tur pēc būtības nedzīvos. Un pie Saeimas mājas viņi nenakšņos un nu, neēdīs. Tātad viņi visi šobrīd ir bāzi muciniekos, kur, diemžēl, ropažu pašvaldībai varētu vēlēties daudz labāku, lielāku pretimnāšanu no valsts, ja arī tāds objekts ir izvietots. Viņi tiks izmitināti pēc tam pa pašvaldībām, pēc kāda principa, vai koncentrēt, vai izkliedēt, kas par to maksās, tas nekas nav risināts. Un tāpēc līdz ar to šīs ir tās lietas, ko atbalstot to solidaritāti, mēs tajā pašā laikā šobrīd ļoti skaidri iestājāmies par to, kad Šie jautājumi jārisina primāri, un ja viņam atrisināt, tad mēs, jāsaka godīgi, mēs neesam gatavi šādi jautājumi risināšanai, un pagaidām valdoša elite negribās tādas vārdas mutē ņemt, bet, teiksim, mēs esam tie, kas viņiem par to atgādīja. Ir daudz un dažādi vēl šie mūsu sasniegumi, par ko mēs esam iestājušies. Es domāju, ka tie, kas ir biedri, mēs nepārtraukt elektroniski arī sūtam savus ierosinājumus, lēmumus vispār, es domāju, ka lielākā daļa ir informēta. Neesam skopojušies ar informāciju mēdījiem, tā kā es domāju, es neatkārtošos, un gan jau par tiem mūsu darbiem tas vēlētājs arī spriedīs pēc tam, vai tie bijuši labi, slikti, pa daudz vai pa maz vai kā. Bet pat tomēr par tiem izaicinājumiem. Nu, arī frakcijai ir bijis izaicinājums, un ne visi frakcijas biedri gadu laikā ir izturējuši, tā teikt, personīgos, teiksim, izaicinājums ar varu un ar naudu, tāpēc mēs šobrīd esam palikuši frakcijā septiņi, bet mēs toties esam komandas stipri vienoti saviem mērķiem, atbildīgi par dotiem uzdevumiem, ko mums vēlētājs ir devis un ko mēs esam programmā ielikuši. Un tāpēc šī brīdī es varētu teikt, ka mēs koncentrējamies tiešām tai darbībai, nevis teiksim, personīgai pašreklāmai no Saeimas tribīnes vai kaut kam tam līdzīgam. Mēs arī esam sekojuši konsekventiem Saeimas solījumiem, un tā ideoloģija jau balstās kā reiz uz tiem padarītiem darbiem. Tas, ko jau minēja Ijāb kungs, teikšu, precīzi norādītām personībām, ar ko tam mums sevi pasniegt. Nu, es gan gribētu nedaudz oponēt, jo profesoram, jo, kad mēs sevi būvējām pēc pilnīgi citu principu, nekā tas ir uzbūvēts pārējām šobrīd politika atsošajām partijām. Mums centrā bija pieredze, pašvaldības vadītāja pieredze, līdz ar to viņu atpazīstamību viņu reģionos, Un šie cilvēki, nevis viens vai divi, bet vairāki desmiti, cementēja pamatus, uz kur mēs būvējām tālāk jau šo te pārstāvniecību. Un šie cilvēki virzīja tālāk jau no sava vidas, no pieaicinātiem, kas būtu tie, kas pārstāvētu šo ideoloģiju un šo mērķus un programmu tālāk jau parlamentā. Pārējām partijām ir otrādi. Pārsvarā bija kāds spošs sabiedrībā pazīstams cilvēks, kas ir izveidojis ap sevi nelielu grupu cilvēku un tālāk viņi, teiksim, sevi reklamē, jo tādā veidā ir nonākuši pie varas, un tie reģioni bija vairāk vai mazāk tādi pakārtot, tāpēc, ka viņus vajag, nevis tāpēc, ka viņi ir. Un es domāju, ka šī ir ļoti konceptuāla atšķirība starp mums, un es ticu personīgi, ka tam ir liela nākotne, jo tie pamati vienmēr ir pats būtiskākais. Ja tā galva izaug pa lielu, tad tie pamati vāji, tad viņš arī sabrūkāt, ko pierāda arī šīs dienas politiskie, teiksim, procesi, kas notiek. Nu, protams, nevar paiet ganām arī šīm te mokām, kas ir ar valdības veidošanu, un jāsaka uzreiz godīgi, ka arī vēlmi ieraut Latvijas reģionu apvienību kaut kādos mutuļos, kuros stāstot, un droši vien jums reģionos skatoties tur televīziju, klausoties rādio, klausoties, ko stāst, nu, smutē, varbūt liktos kaut kādi dažādi tie, kas tur notiek, un tāpēc es no šeit, no kā frakcijas vadītājs atļaušos teikt, ka tas... Procesi, kuros mums mēģināja teikt, ka mēs esam kāda nepopulāra sabiedrībā cilvēka, tur aģenti vai kāda ar naudu un varu apveltīta personāža, teiksim, lobby vai kaut kas tam līdzīgs, tie ir tikai daļa skaudības. Nu, būsim reāli. Nu, es stādos priekšā tos cilvēkus, cik viņiem ir skaudīgi, ka ir organizācija, ka var mierīgi uzkāpt šādā tribīnē, vienalga vai Saeimas vai kurā, un atklāt paust to savu viedokli, ko viņi iestājās. Atklāt paust savu, teiksim, redzējumu par kādu konkrētu lietu vai par personību. Ticiet man, tas nav tik vienkārši. Tās aizkulisēs, kur mēs esam, tur diezgan bieži tāda nožēla. Nu jā, nu, es jau ar tāpat domāju kā tu, bet nu, kopējais nostādījums ir savādāks. Un mums nav to režisoru, kas tur kaut ko režisēt aizkulisēs un tamlīdzīgi, un tas tā ir skaudība. Un mēs to tā arī vērtējam kā skaudību. Tāpēc šobrīd tas pats galvenais, kad savs mūsu darbība, mūsu paziņojumi arī bijuši ļoti skaidri un nepārprotami. Mēs ejam to mērķi, ko mēs esam izvirzījuši. Un mēs arī acīs skatoties cilvēkiem sakam, ko mēs darīsim, nevis mēģinām laipot un stāstot vienu darot citu. Un tas ir tas lielais izaicinājums, ko es redzēju 16. Gadā noteikti saglabāt,
Tas ir izaicinājums, par kuru mums ir iestāties, un patiesībā tas ir izaicinājums, kur dēļ kura, es domāju, arī sabiedrība kaut kādā brīdī novērtēs, neatkarīgi, cik mums tās populārās un sejas būs un kā viņas veidosies, jo viņas arī veidosies nu, tā, cik mēs aktīvi būsim, bet es domāju, ka viņi novērtēs to stabilitāti un to, ka mēs nemētājamies no viena krasta uz otru krastu. Cik man ir vēl laiks? Nu, nav jau vairs. Nekas vēl nav vairāk, jā. Nu jā, nu es tā jau sapratu. Es te varēju rakstīt daudz un dažādi, bet, teiksim, šī situācijā, jebkurā gadījumā varu teikt vienu. Tā veidošana, valdības veidošanas situācija, kas šobrīd ir izveidojusi, viņa pierāda vienu, ka šis ekonomiski postkomunistiskais veidojums, teiksim, grupējums, kas šobrīd valda pār valsti, Viņu mērķi mums ir skaidri, nu šobrīd pilnīgi skaidri saprotam. Pie naudas dalīšanas viņi vienojās par visu. Kad jau jāiet ir vienoties par idejām, par virzieniem, par attīstības plāniem, tur nav nekādas vairs. Tur ir tikai šķeltniecība, nevis vienotība. Un šajā sakarā var teikt to, ka mūsu tas izaicinājums ir iet pāri visam tam, drupināt visu šo bloku ar savu pārliecību, ar saviem ierosinājumiem, nākt, klausīties jūsos, kas ir ļoti labi, ka jūs arī esat aktīvi un jūs ļoti bieži nākat savu redzējumu. Un es ticu, ka tā taisnība uzvarēs un tie treknie runči, nu, arī viņi būs spiesti vērsties un mainīt kaut ko, lai sabiedrība viņus neaiznestu politiskajā mēslainē. Tā kā es vēlu mums visiem izdošanos, labu veiksmi un bez tās arī darbība, pēc mūsu darbības viss būs labi. Paldies! Paldies! Tagad ātrie jautājumi, Dinevičs kungs. Jānis Dinevičs, LSDSP sadarbības partners. Daini, patreizajā koalīcija savā apņemšanās ieraksta, kad nevienu bēgli virs tās kvotas, kas šobrīd ir noteikta. Vai reģiona apvienība arī ir tādās pozīcijās, vai reģiona apvienība pieļauj bēgļu uzņemšanu virs šīs kvotas, kas šobrīd ir noteikta? Pirmkārt, reģiona apvienība neatkāpsies un tā, pa ko viņi ir lēmusi. Tātad mēs esam lēmuši par to, ka līdz šim 751 vai kaut ko, vai 76, jā, ka tas ir tas apjoms, ko Latvijas valsts ir spējīga uzņemt, tā teikt, dot cilvēkiem patvērumu tiešām no kara skartajām zonām. Šobrīd mēs absolūti neesam lēmuši par lielāku šo ciparu, jo arī ar šiem 776 nav mums pārliecības, ka mēs esam spējīgi tik galā. Jo mums nav iespējas šobrīd, tā teikt, pieņemt lēmumus, kas ir saistīti ar šo uzņemšanas mehānismu. Mēs redzam, ka mums atrodas ātri miljoni, lai remontētu mājas, bet mēs neredzam to sistēmu, pēc kāds ir tie bēgļi tik šeit uzņemt, kā viņi tik šeit izglītot, mācīt un kādu viņiem, teiksim, integrēt sabiedrībā. Tā kā šobrīd runāt par jebkādu veidu bēgļu skaita palielināšanu ir nevietā, kamēr mēs neesam iemācījušies un sapratuši, kādā veidā mēs uzņemsim šos. Bet šis ir jābūt lēmumam, taiskaitā mūsu apvienības kopējiem lēmumam, arī tas viedokļiem ir jābūt arī no jūsu puses, no sociāldemokrāta puses. Labi, jautājumi. Ja nav, tad es priecājos, tad mēs būsim laikā. Laikam nav, es tā jā, īpaši paldies, nes... Jā. Paldies, Daini! Labi, viens ir, kad runā Saeimas frakcijas vadītājs, otrs ir, kad apvienības vadītājs Matiņa, es domāju, ka tagad jūs kāpjat, paskatieties, tagad ir 18, 19 gads. Viņš uzkāp trīs pakāpienus, tieši trīs jums būs tie pakāpieni, sākot ar pašvaldību, kur jūs esat stipri, tad Saeimas vēlēšanas un tad arī Eiropas parlamenta vēlēšanas. Vai jums savā ziņā ir paveicies, ka tieši šādā secībā visas šīs vēlēšanas ir, jūs varēsiet sevi, kā teikt, pierādīt, vai tas jūs nogurdinās tuvākajos trīs gados? Paldies, Ants, pa jautājumu. Man tev kā žurnālistam ir jāatbild, jo pretējā gadījumā es būšu nepatikšanās vai ne, bet var teikt, ka, ja es skatos no savu personīgās pieredzes nesenās, tad Eiropa parlamenta vēlēšanas, Saeimas vēlēšanas, prezidenta vēlēšanas, esmu dzīvs, esmu priecīgs jūs visus redzēt šeit, un tas ir lieliski, ka pasākumā, kurā nedal ne naudu, ne varu, ne ietekmi, ir tik daudz cilvēku. Man par to liels prieks, gluži tā padās, kā Andrejs Ents teica. Un paldies jums! Otrakārt, man prieks, ka mūsu kolēģi dažādās Latvijas vietās šobrīd tiešraidē ar internetu starpniecību var skatīties, ko mēs šeit runājam, daram un par ko spriežam. Tas ir lieliski un tā ir, zināmā mērā, nu, nepieciešamība 21. Gadsimtā, jo, protams, ne visi var būt klāt. Ir prieks redzēt no dažādiem Latvijas reģioniem šeit, no ziemeļiem līdz dienvidiem, no austrumiem līdz rietumiem.
Tajā pašā laikā mēs ļoti labi apzināmies, ka ne visi var atbraukt šajā brīdī, jo ir gan darbi, gan varbūt gripas epidēmijas un tā tālāk. Protams, man arī ir prieks par to, ka jums nav viena alga. Ka jums nav viena alga par to, kas notiek ap jums, kas notiek Latvijā, jo, kā jau es teicu, šeit nelēma ne par naudu, ne par ietekmi, bet mēs runājam par būtību, par saturu. Un es zinu, ka ikdienas tiek teikts, ka runāt par vērtībām un runāt par būtību un saturu nav svarīgi. Nu, kaut vai pēdējais piemērs. Kaut vai pēdējais piemērs no televīzijas. Jūs noteikti atpazīsiet šo personāžu. Pāris dienas atpakaļ kāds personāžs televīzijā, vadošas partijas personāžs, teica sekojoši. Tagad mēs iestāsimies, stingri iestāsimies, par pensionāru tiesībām, par lielākām pensijām, jo mēs esam labklājības ministrī. Un es domāju, ka mēs varam taisīt seminārus šeit dienām ilgi, kas te tika pateikts, kas netika. Jūs noteikti visi atpazināt, kas to teica, un jūs noteikti visi saprotat, kas tika pateikts. Es saprotu tikai vienu, ka šis Ivar norāda to, ka valdošai partijai nav ne pārliecības, ne vērtību, ne ideoloģijas. Ir tikai amats, krēsls zem pēcpuses. Tieši tāpatās es varu teikt par pārējiem politiskajiem aktieriem šobrīd Latvijas valdības gaiteņos. Ja politiskais spēks ļoti cītīgi iestājās par jeb pret bēgļu uzņemšanu Saeimā, tad valdības ēkā viņa pārstāvi rīkojās pilnīgi citādāk. Ja politiskais spēks iestājās par zaļu un sakoptu un sakārtot Latviju un Daugavas aizsargāšanu, tad šajā pašā politiskā spēkā atrodas cilvēks, kurš raksta vēstuli par Daugavas rakšanu, lai varētu kuģot no Baltijas jūras līdz Melnajai jūrai. Un tas viss dzīvo uz vienas lapas. Tas viss dzīvo vienā burkā. Tāpēc šodien, iespējams, ka 21. Gadsimtā runāt par vērtībām, es nezinu, vai par vērtībām un pārliecību vispār var runāt politikā. Jo skatoties uz kopējo politisko ainu, man ir tāda sajūta, ka pirms vēlēšanām tu var būt komunists, pēc vēlēšanām kapitālists. No rīta tu var būt ar Sorosu, vakarā ar Lembergu. Nu, tas ir jocīgi, ka šāda vērtība politika šobrīd pastāv kopumā gan Latvijas, gan Eiropas politiskajā telpā. Tajā pašā laikā es jūs gribētu nomierināt un ar pilnu pārliecību teikt, ka tās vērtības, kas mūs vieno, ka tās ir tādas, par kurām ir jāiestājās, tās ir tādas, par kurām var stāvēt un par kurām nav jākaunās. Un es varbūt tikai iziešu cauri tiem galvenajiem punktiem, kāpēc mēs esam sapulcējušies, kā apvienība, kāpēc mēs esam zem viena karoga un kāpēc mēs spējam turēties kopā. Tas ir, protams, par Latviju kā nacionālu drošu valsti. Tieši Latvija kā valsts, nevis pēc iespējas vairāk pilnvaru nodošanu Briselei, tur nevienam nevēlētiem ierēģiem lemt par mūsu tālāko dzīvi, bet varas saglabāšana mums pašiem tādā apjomā, kādā mēs uzskatām, tas ir nepieciešams. Un, protams, tā ir sadarbība ar citām Eiropas valstīm. Tā, protams, ir arī nacionālā drošība, kā katrai partijai, kur rūpējās par savu valsti. Tās ir cilvēku brīvība, nevis ierēģi un birokrāti teikšana, kā mums dzīvot, bet tā ir mūsu brīvība izlemt par tiem jautājumiem, par kuriem mēs kā indivīdi gribam izlemt. Nevis nododot visu varai un akli sekojot, kas audzinās mūsu bērnus vai cik garas gurķus mēs ēdīsim. Tas noteikti arī ir par to, par reģionālo politiku. Ir cilvēki Rīgā, kuri uzskata, ka Latvijai būtu jābūt kā vienai pilsētai ar parku. Mēs uzskatām, ka tomēr Latvijai būtu jābūt tādai, kura ir ar tās kultūrvēsturiskiem centriem.
un ka nevajadzētu iznīcināt šos kultūrvēsturiskos centrus, un ka tai reģionālai politikai tieši būtu jābūt tādai. Mēs arī uzskatām to, ka ir nepieciešams veikt tādu politiku, nodokļu, tiesiskās vidas politiku, kuras rezultātā šeit var būt uzņēmumu un uzņēmēju darbības vide. Nevis pakāpeniski dzenot visus projām un saņemot tikai un vienīgi piešprices no Briseles. Tās ir tās mūsu vērtības un tā ir tā mūsu pārliecība, par ko ir vērts iestāties un kas ar katru dienu zināmā mērā tiek samazināts, ja par to kāds neiestājās. Un tāpēc man prieks, ka mēs esam šeit, spējam par to runāt un spējam par to iestāties. Bet kāpēc tā Latvijā šo vērtību jautājums tiek tā lēnām, kā teikt, aizpludināts prom? Un zināmā mērā te ir arī tas, par ko runā Ivars, bet maz atkāp vēl par kādu ļoti nesenu notikumu. Kāds potenciālais valdības ministrs, patreiz parlamentārais sekretārs, ar prieku stāstot par to, ka tagad Pasaules banka pētīs Latvijas nodokļu sistēmu, pateica vēl vienu fundamentālu lietu. Un šī fundamentālā lieta bija tāda, un Pasaules banka ir lielisks mediātors starp varu un sociālajiem partneriem. Starpnieks starp varu un tautu. Jūs iedomājieties, pie varas esošiem jau ir vajadzīgs starpnieks, lai sarunātos ar cilvēkiem. Andrej, 18 gadi, Babītes novada vadībā, vajadzīgs starpnieks? 25 vai es sajaucu, jā, bet vajadzīgs starpnieks? Nav vajadzīgs starpnieks. Te nevienam nav vajadzīgs starpnieks sarunāties ar saviem cilvēkiem. Es domāju, ka Guntim Glatkinam arī Rūjienā nav vajadzīgs starpnieks, ne? Nē, nu, protams, ka nav, vai ne? Bet redziet, Arvils Ašrādens saka, ka lieliska Pasaules banka nāks, jo viņi būs starpnieks. Jā, jo viņi ir profesionāls starpnieks. Tā ir tā varas krīze, un tā krīze daļai saistīta ar to, par ko runā Ivars. Ka tā vara šobrīd ar visiem likumiskiem instrumentiem ir faktiski nodota. Nodota pie varas esošo rokās. Jā. Tātad ir neiespējama politiskā konkurence, jo administratīvā vara un likuma vara paredz faktiski mantot viņiem šīs te varas tiesības. Politiskās konkurences neesamības rezultātā notiek kas? Notiek visatļautība. Tā visatļautība, ko mēs redzam televīzijas ekrānos. Un tāpēc es varu pateikt ar pilnu atbildību, ka ne 17. ne 18. Gadā, nevienā no šiem gadiem, neviens mums varu neuzdāvinās. Par to mums vajadzēs nežēlīgi cīnīties. Nežēlīgi. Jo tur būs gan likumiskie, gan administratīvie šķēršļi. Un tāpēc, ja mēs runājam par izaicinājumiem nākošam gadam, vispirms mums jāatbild uz vienu jautājumu, katrs pašam sev. Vai un kā mēs esam gatavi iesaistīties 17. un 18. Gadu vēlēšanās? Tas ir pirmais jautājums. Otrais jautājums, protams, ir jāatbild organizācijai, un tas ir saistīts ar to, ko runā Ivars Ieps. Tātad tas ir jaunu cilvēku piesaistīšana politiskajam spēkam. Tas ir politiskā spēka stiprināšana dažādajās tautsaimniecības sfērās un nozarēs. Tas ir organizācijas uzbūvēšana, un, protams, tas arī ir, zināmā mērā, skaidrākas ideoloģiskās bāzes un platformas izveidošana, lai tas, par ko mums saka, ka mums nav, lai mums būtu uz papīra, un mēs varētu iedot internetu adresi. Tas ir tas, kas mums jāizdara 16. Gadā, lai mēs būtu gatavi gan 17. Gada, gan 18. Gada vēlēšanām. Tas īsumā no manas viss puses viss, lai mums visiem izdodas spēku, izturību un galvu augšā. Paldies! Paldies! Galvu augšā, es ierosinu tuvā, tad, ja galvu tur augšā, vieglāk jautājums uzdot parasti lūdzu. Loreta Robežniece, Skrundas novads, Mārtiņa. Šobrīd reģionu apvienība ir pateikusi, ka neies zaļzemnieku valdībā un viņas neatbalstīs. Jautājums, tad kur tad ir šie politiskie spēki, ko šobrīd Latvijas reģionu apvienība atbalsta?
Ļoti labs jautājums. Man te tā, es gandrīz nosvīdu no tā, ko Loreta uzdeva, bet es domāju, ka ļoti leģitīms jautājums. Un tā pamata problēma jau atgriežas pie vērtībām, jebkurā gadījumā. Ja mēs runājam par to iepriekšējo periodu, kāpēc Latvijas reģiona apvienība pieņēma lēmumu neiet valdībā, tāpēc, ka šie trīs pie varas esošie ļoti skaidri pateikuši, ka viņiem nevienu citu nevajag. Ka Saeimā ir 61 deputāts un vēl 39 skaitās. Mēs neesam gatavi spēlēt kaut kādu pabērnu vai mazo bērnu lomu. Mēs esam gatavi būt tikai kā līdzvērtīgi partneri sadarbībā ar jebkuru citu politisko spēku. Lai vienalga, cik mums arī būtu balsis vai nebūtu. Otrakārt, mums ar katru no politiskiem spēkiem ir jautājumi, kuros mums viedokļi sakrīt. Piemēram, ar tiem pašiem zaļzemniekiem mums sakrīt viedokļi par, ja precīzāk sakot, mēs varam runāt par reģionālo politiku. Ar vienotību mēs varam runāt par drošības politiku. Tāpatās kā ar Nacionālo apvienību. Ar Nacionālo apvienību mēs varam runāt par demogrāfiju. Ja? Bet ir vesela virkne jautājumiem ar katru no šiem politiskiem spēkiem, par kuru mēs runāt nevaram. Vienkārši nevaram. Bet tas nenozīmē, ka mēs nesēdīsimies pie viena galda. Tas nenozīmē, ka mēs nesāksim sarunas. Bet tikai sarunājot, mēs varam, jeb runājot, mēs varam saprast, vai mēs varam turpināt strādāt vai nevaram. Un tas ir grūts lēmums. Tāpēc mums ir vajadzīgi šitādu fórumu. Tas ir tas, ko mēs ar Andu Kudoru pirms tam runājām, ka vajadzīgi šie kristalizācijas punkti. Šis te fórums palīdz izdzirdēt dažādas viedokļas, gan aizkulisēs, gan uz skatuves, par to, kā mums būt un ko mums darīt. Starp citu, labāk runāt bez aizkulisēm. Labāk runāt skaļi, tad var vairāk piedalīties. Latvijas atzīmes partija Inais Celnīte. Man tāds jautājums. Vai mēs krievalīgos šīm vēlēšanām atstājam tikai saskaņiešiem, vai mēs esam izstrādājuši kādu koncepciju, kā ar viņiem strādāt? Es atbildēšu vienkārši, kā man viens profesors, kas man mācīja attiecībā par vēlēšanām, viņš teica tā, vēlēšanas ir nevis atņemšanas spēle, bet saskaitīšanas spēle. Nu, mēs principā esam, mēs esam konservatīvs politiskais spēks, bet nevis nacionāli konservatīvs politiskais spēks. Mēs spējam piesaistīt dažādos. Protams, balstoties uz mūsu satversmi un tā tālāk. Nu, vai to ir redzēt, te jau mēs nonākam pie būtiski cits, kā teikt, jautājumu kopumu, kas saistīts ir ar mediju telpu, ar eksistējošo mediju telpu, bet eksistējošā mediju telpa arī mainās. Tā mediju telpa, pirmkārt paudzes mainās, otrkārt mediju telpa mainās. Mums ir, tikko kā lidojot uz Davos, man uzrunāja viens jauns cilvēks Cīrihē, ka viņš vēlas man satikties no Latvijas, ka viņš vēlēties darīt kaut ko Latvijas labā. Mēs ar viņu norunājām pusstundu, un tikai pēc pusstundas es uzzināju, ka viņam vecāki ir abi krievalodīgie. Viņš runāja ļoti skaidrās, saprotamā latviešu valodā, ka es pat nevarēju nojaust, ka viņš ir Latvijas krievalodīgais. Bet viņš man atrada caur sociālajiem tīkliem un teica, kā es varu palīdzēt Latvijai, kā es varu palīdzēt jums. Tā kā tā vide mainās, tikai ir jābūt atvērtiem pret to vidi. Ir jāmāk arī strādāt, protams. Bet jūs protams. Pati, Ines, piedod, Matiņ, bet pretjautājums, bet jums liktos, tas būtu pareizs ceļš, jeb nē? Es domāju, ka tas ir ļoti pareizs ceļš, neatstāt tikai saskaņojušiem visu to lielo masu, jā, bet strādāt ar viņiem un dabūt viņus aktīvus politikā, ne tikai caur sociālajiem jautājumiem, ko piedāvā saskaņieši. Nē, nu te ir tas pamat, mūsu pamat jautājums būs saistīts ar vērtību telpu. Tātad, protams, tas ir drošības politika, tā noteikti, tas ir noteikti balstīts Ziemeļatlantijas organizācijā, tā vērtība telpa, kur ir Eiropā, ja? Un, protams, arī mūsu satversme. Mūsu valsts valoda kā vienīgā valsts valoda. Ja mēs uz tiem pamat jautājumiem varam vienoties, mums nav problēmas ar citu nacionalitāšu cilvēkiem. Vismaz es neesmu dzirdējis ne starp vienu no mūsu biedriem. Ja kādam tagad ir sakrājies jautājums, es varu sarunāt ar Mārtiņu Bondaru pirmajam kafijas pauzē. Darēs tā? Varēsiet? Tā. Nē, starpnieki nav vajadzīgi. Es neesmu starpnieks, es esmu savedējis. Tas ir kaut kas cits, es netulkošu, es tikai ieliešu kafiju.
Paskatieties, cik izmisis ir tas kungs, vai izmisušajam kungam jautājums. Viņš ir dusmīgs, viņš negrib kafiju, viņš grib jautāt. Kā jūs sauc, no kur jūs pārstāvat? Kārlis Rims, reģiona apvienība. Man jautājums Mārtiņam Bondaram, te tikko pieminēja mediju telpu, es arī barojos no mediju telpas, bet ir tāds personāžs kā Artus Kaimiņš. Bija. Kāpēc bija? Nu, priekš jums viņš bija. Bija, dodiet, viņš joprojām pie labas veselības. Tā kā es barojos no mediju telpas, es tomēr gribētu dzirdēt arī no iekšpuses, vai tiešām, nu, latviešu tautas tas sakām vārds, viena pagala nedeg, vai šeit nedarbojas? Nu, es domāju, ka Dainis Liepiņš ļoti precīzi uz šo jautājumu atbildēja, ka ir, acīm redzot, mūsu rindās bija cilvēki, kur neizturēja pārbaudījumu ar varu un naudu. Un šis ir tas gadījums. Labi, tagad, man liekas, tagad ir tas mirklis, ka beidzās raidījums, ja mēdī runā. vismaz ar Bondaru ir beidzies raidījums uz mirkli, Bondars nekur neiet. Tad jūs varat turpināt, kungi, debats, nekas netika, kā teikt, norauts. Vienkārši mums ir vienkārši solīts letai, ka mēs iekļausimies divās stundās. Vai mums izdosies, to mēs redzēsim vēl pēc kāda laiciņa. Jānis Vilnīts ir ļoti svarīgs cilvēks, tādēļ, ka pirmkārt pārstāv svarīgu reģionālu kultūru vēsturisku novadu, otrkārt svarīgu jautājumu. Droši, Jāni, ieņemiet vietu tribīnē, jo jums ir jārunā par laikam ļoti svarīgu lietu tautsaimniecību. Vai tā būs jauna programma reģiona apvienībai, kur varbūt ir vērts apdomāt vai pārdomāt, vai kas būs tie izaicinājumi punkti. Jā, teicu, jūs esat ne tikai apvienībā aktīvs cilvēks, bet jūs esat arī tirdzniecības rūpniecības kameras padomē. Attiecīgi, tie padomi, ko jūs dodat savā ziņā, ir uzreiz uz divām pusēm. Lūdzu. Labdien, labdien visiem fórum dalībniekiem. Kā Ivans tikko pieminēja, esmu šeit kā LTRK pārstāvs, bet īstenībā esmu arī uzņēmējs no Liepājas. Man ir uzņēmums, kas ražo, un man uzņēmē darbības pieredze vairāk kā 20 gadu garumā. Pirmkārt, man ir prieks par to, ka tā reta gadās redzēt politiskajai partijai tik pilnu zāli. Es nozīmēju, ka ir kaut kas ļoti labs un kad augošs un radošs, kas jūs šeit vieno un aicina viss. Bet, ja runājam par ekonomiku un pārējot tā no politikas uz biznesu, tad mums Latvijā, kā jūs zinat vai nojaušat, ir ļoti daudz dokumentu, plānu, programmu ar dažādiem mērķiem, uzdevumiem, kas reglamentē valsts attīstību. Taču viens ir pāri visam. Un tas ir dokuments, ko Saima pieņēma 2012. gada 20. augustā, un ko es ticu un ceru, ka jūs zinat, vismaz virsmērķi zinat, un iet runa par Nacionālās attīstības plānu Latvijā 2014. līdz 2020. gadam, kur kā virsmērķis ir ekonomiskais izrāviens. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka šeit ir vairāk virkne mērījumu un rezultātu, ko mēs esam plānojuši 2020. gadā sasniegt. Kas atkal savukārt dot mums Latvijai kā tautēm, kā iedzīvotēm labklājību. Un tas ir, ja mēs runājam par cipariem, tad piemēram tas ir, ka tautsaimniecībā ražojošā sfēra nebūs 15%, būs 20%, eksportā mums nebūs 60%, kā bija tajā brīdī, bet būs 70%, produktivitāte pacelsies no 10% uz 20%, tāda virkna rezultāta, kas mums 20. Gadā ir jāsasniedz. Es kā pilsonis, un es ticu arī visi Latvijas biznesa uz šo plānu paļaujās, tam tic un cer. Taču ir otrs. Ir otrs, kā mēs to realizējam. Un šeit ir liels bet, jo es teiktu tā, ka tas, ko valsts rāda šobrīd ar saviem lēmumiem un likumiem un normām pieņemtajām, ir tā kā braukšana no viena grāva otrā. Tas ir, piemēram, pēc attieksmi par holdingiem. Vienā brīdī mēs atveram durvis šī biznesa nozarei, otrā mēs aiztaisam cienu, pasakām, kur ir ļoti daudz nelikumības. Tas pats attiecās uz nodokļu politiku, kaut arī šis darbspēka nodoklis, konkrēti runājot par IIN, pat likumā iekļāva samazināšanas normas šie 3% noteiktu gadu laikā, un šis likums tika mainīts, grozīts, un šodien pat var teikt ir pretējais. Ar 1. janvāru šī gada pieņemot solidaritātes nodokli, faktiski mēs šo nodokļu grupu esam paaugstinājuši. Tas pats attiecās jau uz Mārtiņa pieminētiem muniem. Tad uz šo atbalstu mikro uzņēmumiem, caur ko viņi iznāca dienas gaismā, paļāvās uz to, ka valsts viņiem nākusi pretī, un tagad mēs atkal griežamies apakaļ un pasakām, viņi mums nav vajadzīgi, tur ir blēdības un tā tālāk.
Nu, un tas pats pēdējais, ko tagad grasās pieņemt, ir reinvestētā peļņa, par ko mēs runājam ļoti ilgi gadiem. Tas ir UIN samazināšana tiem uzņēmiem, kas savu peļņu gulda atpakaļ reinvestē. Igaunija sen to ir pieņēmusi, mums ir priekšā. Latvijā iespējams to tagad pieņēmis, bet kas ir pats galvenais, nav ticība, ka to pēc gada atkal nemainīs uz otru pusi. Es dzīvoju, un es ticu, ka lielākā daļa biznesa dzīvo ar tiesiskās paļāvības principu. Ja ir likums, lai ir norma, ja ir mērķis, mēs uz to paļaujamies, ticam. Kas notiek de facto, ir priekšvēlēšanas solījums, ir situācija pēcvēlēšanām, un pilnīga situācija kardināli atšķirīga budžeta pieņemuma. Un tur ir lietas, kas jau ir pretēji visiem mūsu NAP izvirzītajiem mērķiem un pretī valsts attīstības politikai. Parādoties katreiz kaut kādai īpaši spilgtajai vajadzībai konkrētā budžeta pieņemšanas fāzē vai periodā. Rezultātā nav šī tiesiskā paļāvība, rezultātā biznes netic valstī, rezultātā netiek investēta nauda, nav valsts ekonomiskā attīstība, nepieaug algas, un ir ļoti zema nodokļu iekasējumība. Es pat varētu teikt tā, ka tik attiecības starp biznesu un valsti pēdējos no Dišķibels laika, tik melīga fāze nav bijusi līdz šim. Un šis faktors, kas ir vairāk emocionāls, bet nevis turbūt indeksos izsakāms, faktiski ir ļoti būtiski šī neticība. Protams, mēs varam arī konkrētas lietas izmērīt, un tas ir, manuprāt, šī arogāns no valdošām partijām, no valdības pārstāvjiem, kas ir likums pieņēmuši un normas un lēmumus, izsauc to, ka mēs atpaliekam no saviem kaimiņiem ļoti daudz ekonomiskos rādītājus. Kaut arī globālās konkrētas spējas indeksā. Latvija 44. Vietā, Lietuva 36. Igaunija 30. Vietā. Es varētu saukt vēl citus indeksus, Doing Business indeksu, tālāk ekonomiskās brības indeksu, IKP uz vienu iedzīvotāju, nodokļu iekasējumību, ko es jau pieminēju. Visos šajos rādītājus mēs esam atpaliekam no Lietuvas un Igaunijas, pēc tam atpaliekam ļoti būtiski. Kāpēc biznes netic valstīm? Tas ir pirmkārt tā nekonsekvents solījumos, ko es jau arī minēju, kad ja likums pateica, ka IN tiks samazināts, tad pēc brīža to mainīja uz otro pusi. Ko tas draud valstī? Atcerieties situāciju, kā bija pensijām. Kad noņēma pensijas, mēs konsolidējāmies, pēc tam bijām valsts bija spiest atmaksāt visu apakaļ. Ja biznesa organizācija šobrīd iesūdzēs šo jautājumu tiesā, ir pilnīgi droši, es pat teicu diezgan droši, kad valstī tāda nauda būs jāatmaksā apakaļ. Un tā nauda ir ļoti liela, tas ir daudz vairāk nekā šīs pensijas jautājums. Tā ir nepārtraukt mainīgā nodokļa politika, kas biznesam nozīmē to, ka mēs nekad nezinām, kas pēc gada nāks jauna nodevu vai jauns nodoklis klāt. Mēs nevaram paredzēt savus izdevumus, līdz ar to zaudējam konkurētspēju. Tā ir nespēja nodrošināt joprojām valstī stabilitāti finanšu tirgos, tas ir banku sektors, tā ir finanšu pieejamība, tā ir valsts atpazīstamība. Viss, kas eksportē, zina, ka man pat saviem partneriem Polijā jāstās, no kurienes es esmu, viņi nepazīst Latviju. Tas nozīmē, ka šis tēls nav veidots pareizi un valsts neatpazīstam ir. Nespēja tik galā ar kvalificētu darbspēku aizplūšanu. Mums it kā no vienas puses ir ļoti augsts bezdarbs, taču otrā pusē ir tas, kad mums trūkst kvalificēta darbspēka. Tā ir izglītības sistēma, tas ir tas, ka mēs nespējam nodrošināt ar labu konkurētspēju galvu. Nu, un, protams, tas ir, ka godīgi uzņēmumi nav apmierināti ar situāciju, kad no tiem, kas maksā, katru gadu tiek paņemts vēl un vēl. Tas nozīmē to, ka nav reāla cīņa ar ēnu ekonomiku. Jūs ziniet, ka šobrīd Latvijā ekonomiski aktīvi ir apmēram 220 tūkstoši uzņēmumu. No tiem tikai 5% samet 95% IKP, tas ir ienākums tās naudas, no kā mēs tālāk maksājam par visiem tiem pakalpojumiem, ko valsts sniedz. Un šos 5% katru gadu uzliek viņam drakoniskākas noteikumus, kādu nodevu, kādu nodoklību, kādu papildus lietu, kas samazina viņu konkurētspēju. Rezultātā valsts pazaudēja savu corporate citizen, tas ir uzņēmums, kas ir lojāli valstī un kas ir gatavi palīdzēt valstī grūtā brīdī. Solidaritātes nodoklis ir nodoklis uz dzīves termiņu, un šeit tie corporate citizen uzņēmumi ir tie, kas nāk brīdī grūtā brīdī valstī palīgā.
Vai tas ir pēc plūdiem, vai pēc kādas dabas kataklizmas, kā tas ir bijis pasaules ekonomikā. Mēs šo sfēru esam, diemžēl, pazaudējuši. Kā to mainīt? Pirmkārt, jāatgriež šie ticamība. Lai ticamība atgrieztos, jābūt dialogam. Es jums varu pateikt, ka, piemēram, man pārstāvošā organizācija, ko šobrīd pārstāv LTRK, pēdējo divu gadu laikā mūs pat neļāva uz dialogu. Mums ir likumā rakstīts, ka jābūt trīspusējai padomē, ar kuru saskaņoju, kur nodokļu izmaiņa, kur būtis budžeta jautājumi. Tad uz šo dialogu pat ir tik tālu, ka lielā biznesa pārstāvošās organizācijas un LTRK pārstāv kā vairāk kā 1500 biedru ar trīsreiz lielāk nekā valstī kopējo apgrozījumu, nekā valsts budžets. Tas ir vislielākais spēks, un viņi neaicina uz dialogu, uz sarunām. Otrs, valstī ir jādemonstrē, kad valsts var samazināt savus izdevumus. Nevis samazināt pensijas, nevis samazināt skolotāju algas, bet reāls izdevums. Piemēram, Liepājā mums ir šobrīd situācija tāda, ka 18 tūkstoši Liepājā strādā valsts pašvaldības darbā un 16 tūkstoši tikai privāti uzņēmumā. Mums ir ekonomika un loģika sagājusi pilnīgi šķērsām, jo normāli būtu tā, ka biznesa baro valsti, un loģika dušiem būtu tā, ka 3/4 biznesa pabaro 1/4 šo te valsts iedēļu un valsts administrācijas. Nākošais ir jāizdara apsolītais šis darba spēka nodokļa samazinājums. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mēs šobrīd zaudot šo konkurētspēju, mēs neesam pievilcīgi investīciju vidi ārvalstu investoriem. Jo darbspēka nodoklis ir viens no pirmajiem, ko vērtē. Ja mēs skatāmies zemu algu sektoru, kurā ir Latvija, kurā mēs esam patiesi salīdzināties ar citām valstīm, mēs esam pirmspēdējā vietā kopā ar Rumāniju, tātad, kuriem ir visaugstākie šie nodokļu sloks uz šo te algu saņēmēju. Par mums sliktāka situācija tikai Ungārijā, visiem pārējiem ir labāk. Tātad tas nozīmē tas, ka noteikti tas ir jāmaina. Ir jābūt nemainīgiem spēles noteikumiem, jābūt ir nodokļu politikai vismaz uz 4 gadiem. Vismaz uz to laiku, ka parlaments ir ievēlēts, tie 4 gadi, ka mēs varam droši paļauties, noteikumi netiks mainīts. Un es te ceru uz LRA kā labēju politisku spēku, un tad arī būtu biznesam vieglāk noticēt, ka ja šis politiskais spēks nāk pie varas, tad 4 gadi mums ir tāds periods, nāk, nezinu, sociķi pie varas, tad iespējams viņi redz to situāciju savādāk, un mums ir kaut kāds cits spēles noteikums, bet tas ir prognozējums, tas ir pats galvenais, nevis mainīja katru gadu. Un tas, kas noteikti pats svarīgākais, ka valsts apņems dzīvot pēc saviem līdzekļiem, nevis vairāk, nevis pielikt klāt vajadzības un paprasīt no biznesa naudu. Un kāpēc es to sāku, jūs zinat, ka šobrīd valsts ārējais parāds ir vairāk kā 12 miljārdi eiro. Tas summas, protams, ir liels, bet tas galvenais, ko vajadzētu saprast, kad mēs tērējam šī aizņēmumu atmaksai katru gadu 2% no savu budžetu. Tas ir vairāk, kā mēs tērējam aizsardzībai, valsts aizsardzībai. Tas ir ļoti būtisks cipars, un piemēram tāda valsts kā Igaunija, kas mums ir blakus, ja mums ir 40%, ja šis 12 miljārdi sastāda apmēram 40% no IKP, tad Igaunijā tas ir 10%. Mēs varam pareiķināt, cik viņam daudz paliek naudas pāri, kur mēs samaksājam tikai pa procentiem, bet viņi var attīstīt valstī gan aizsardzību, gan drošību, gan risināt kaut kādas citas sociālās vajadzības un citas jautājumus. Ja tas izdotos, ko es minēju, un tas, protams, tie būtu tie galvenie pasākumi, ar ko būtu jāsāk, tad neuzreiz, bet es pieņemu ar katru gadu, pieņemsim ar šo 1-4 gadu periodu, biznesa uzticība valstī atgrieztos un atgrieztos ekonomiskā aktivitāte un ticība tam, ka mēs šis straujais ekonomiskais izrāviens būtu reāls. Paldies par jūsu uzmanību un izcilē Latvijā izcilu uzņēmumu. Paldies, liels! Ja ir jautājumi, ja ir viens fiksais jautājums, es tagad nezinu, pie kura lai es skrienu. Man liekas, ka šis kungs pacēla pirmais. Piedod, Jāni. Guns Bērziņš, Rīga. Man ir tāds jautājums tieši ēnu ekonomikas kontekstā. Kā Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera vērtē šā brīža valdības aktivitātes ēnu ekonomikas apkarošanā? Kā reāls, jeb kā deklaratīvs. Ir tīpaši, ja mēs ņemam vērā to, ka pasaules autoritāte ēnu ekonomikas izpētē profesors Šneiders no Austrijas apgalvo, ka Latvijā vismaz ēnu ekonomikā esošās naudas apjoms ir stabils un pat ar nelielu pieauguma tendence pēdējo gadu laikā. Paldies. Paldies par jautājumu. Ļoti precīzi, ka
kā es blakus pieminēju, ir Igaunija, kur ir kopējais nodokļu sloks mazāks, bet nodokļu iekasējumība lielāka, līdz ar to viņa savā budžetā par 1 miljardu eiro gadā vairāk iekasē naudu nekā Latvija. Iedzīvotājs skaita atšķirība, jūs paši zināt, man tas nav jāstāst. Kāpēc? Tāpēc, nu jūs zināt, 1. janvāri kriminalizēt ēnu ekonomiku. Ja kādu pieķer devēju, tātad viņam krimināla atbildība reāls cietumsots. Tātad nevar šo jautājumu risināt ar represīvām metodēm. Biznes atradīs arī leģitīmus līdzekļus. Tātad, piemēram, no solidaritātes nodokļa izvairoties, un mēs runājam par ko? Mēs runājam par produktīvāko biznesa nozari, kas maksā lielās algas. Tātad, ko viņi izdarīs? Šie vairs nebūs cilvēki, kas maksās nodokļus Latvijā, bet pieņemsim visvieglākais ceļš, viņam filiāli vai uzņēma kaut kādu nozari, viņš Igaunijā maksās visu nodokļus, arī savu pensiju saņems Igaunijā. Rezultātā mēs pat likumīgi, viņš pat atradīs likumīgu ceļu, kā to visu atrisināt un valsts zaudēs. Nedrīkst ar represīvām metodēm. Tām jābūt ir sabalansētām. Ir jāsaka biznesam, mēs pakāpjamies pretī, mēs ejam par nodokļu jautājumu, mēs ejam par nodokļu politiku un par tiem jautājumiem, ko es arī uzskaitīju, bet pretī mēs dodam reāli to, ka mēs ievērojam tos normas. To, ko mēs esam apņēmušies uzņēmējdarbību sākot, kāda likuma normas bija, tad mēs arī to pildīsim. Tagad būs īsākais jautājums ar īsāko atbildi, Jāna Rīdzen, ja? Labi, Jānis Rušinieks, apvienība iedzīvotāji. Jautājums nebūs īss, bet jautājums ir sekojuši tāds. Kāpēc jūs tirdzniecības rūpniecības kamera runājat tikai par darbaspēka nodokļu samazināšanu? Kāpēc jūs nerunājat par to, ka valstī būtu arī daļa no uzņēmuma ienākuma nodokļu jāatstāj pašvaldību rīcībā? Un kā būtu jāpārskata saucamais pašvaldību izlīdzināšanas fonds? Par to jūs vispār nerunājat neko? Jā, paldies, es sapratu jautājumu un es gribētu pateikt tā, ka laikam mēs neesam pietiekuši aktīvi to stāstījuši. Mēs runājam, pēdējā saruna man bija pagājuši ceturtdien Liepājā, kur tikāmies ar esošo ekonomikas ministri, pašvaldības savienības Jaunslēņa kungu, vadītāju Liepājas Ventspils Kuldīgas Saldus Tālus mēriem, tad kopēja tikšanās bija, kur kā reiz šis jautājums tika pārnāts gan pa IEN, jo kas pretojas vairāk IEN samazināšanai, protams, tie pašvaldības vadītājus viņus var saprast, jo viņam tas ir lielākais ienākums, tas ir lielākais ienākums šis nodoklis. Taču gāja runa par to, ka pretī valsts atrod citu resursu, lai pašvaldībā nekristo šie ienākumi, un otrs ir tas jūs pieminētais UIN, kam pēc būtības ir jāpaliek pašvaldībai, un tam jābūt kā stimulatoram censties pašvaldībā šo biznesu uzsākt, jo biznesu izmanto tomēr pašvaldības infrastruktūru. Un ļoti loģiski būtu, ka šis nodoklis palikt. Tā kā atbilde ir tāda, ka mēs runājam un ļoti aktīvi iestājamies. Šobrīd tā diskusija arī par IEN ir kā 50%, kur strādā, 50%, kur dzīvo, bet pagaidām tā ir diskusija, kur vēl nav konkrēta lēmuma. Jāni, jūs ņemsiet atdažu mēri jautājumu? Vienkārši viņš mērs, es esmu gatavs jautājums par laiku. Paldies, Ilniešu kungs, ļoti saturīga runa. Man būs grūts jautājums. Neviens nav viegls. Nacionālais attīstības plāns jūs pieskāraties. Jā. Viņš nosaka šo lielo rāmi, pēc kā faktiski valsts veido savu investīciju un arī Eiropas fondu politiku. Proti, mēs esam noteikuši Nacionālās attīstības centrus, jūs pilsēta Liepājas starp tiem, 21 attīstības centru un tā tālāk. Faktiski šī politika reducējusies tajā, ka ir dažādi grozi, kas ir piekritīgi dažāda tipa centriem. Ko es redzu no savas plaukta, pierīgas, viennozīmīgi, tātad nauda aiziet tur, kur cilvēki brauc prom. Nu, tai pašā Liepājā 2/3 iedzīvotāji ir palikuši kops 89. Gada. Tātad no 9 lielajām pilsētām, tātad faktiski visās pazūd iedzīvotāju skaits straujāk nekā vidēji valstī. Vienīgi Jūrmalā ir nedaudz augstāk šis te samazinājums, teiksim tā, mazāk samazinājums. Ko es gribēju jautāt? Kā jūs vērtējat šo te nacionālo attīstības plānu problemātiku, ka mēs sadalām naudu groziem, nevis radām biznesa plānu, gūdam naudu tur, kur viņi dod atdevi, tad sasaiste ar biznesu un sasaiste ar naudas, nu teiksim, vērtību, ka naudai jārada jauna vērtība, nevis viņu vienkārši jānoēda. Teiksim tā, jautājumu pirmo daļu atbildiet, pārējo pie kafijas Mārim ausī, ja? Nu jā, es ļoti īsti tikai. Nacionālā attīstības plānā tiešām paredzēts līdz 20. Gadām demogrāfijas samazinājumu iedzīvotāju skaits samazinājumu un līdz 30. Gadām nelielu pieaugumu atpakaļ. Ja mēs runājam par ekonomisko aktivitāti, tad joprojām tajos biznesa centros viņi ir,
vai pietiekoši metodas arī jūs pieminētiem fondiem, kas to atbalsta. Es teicu, ka nē, bet tas nacionālās plāns vismaz parāda to virzienu, kurā iet. Es uzskatu, ka tā reģionāla politikā varētu to darīt labāk, taču tā ir tiešām garāka diskusija, jo, piemēram, Polijā ir variants, ka mazākas pašvaldības vienojas savā starpā. Vienai būs, tieksim, sporta infrastruktūra, otrā būs kultūras infrastruktūra, un šie modeļi labi strādā. Taču tā ir ilgāka diskusija, jo mums ir vēl tāda vēsturiskais arī, ko mēs pārņemam, kas mums ir bijis 50 gadus iepriekš, un tas noteikti jāņem vērā. Labi, kungi, tad jums ir Andiņš ar kafiju abiem pēc tam, ja? Labi, paldies liels, aplausi! Un, Andi, lūdzu, nāciet, tagad, kā teikt, liksim jaunu bildi iekšā. Andis ir ārpolitikas noteikti liels eksperts, jo viņš zina, kādā trauksmainā reģionā mēs dzīvojam. Viņš ir analizējis mūsu kaimiņus, nevis tos, kas ir kaimiņos un Igauņi, bet tos, kas ir kaimiņos un citi, kuri noteikti spēlē savu lomu arī šī gada svarīgākajos darāmajos darbos. Ārpolitika un drošība ir arī reģiona apvienības piekrišana koalīcijai, ka ir svarīgi uzsvari. Kā jums liekas, ka 16. Gadā mums vēl viss var stāvēt priekšā? Jā, daudz kas. Labdien, paldies par iespēju. Jūs uzrunājat Austrumeiropas politikas pētījumu centra pētnieku labprāt gan izpēt, gan pastāst, ko ir izpētījuši. Tāpēc mēs labprāt ejam arī uz partijām Latvijas, uz līdzīgiem pasākumiem un padalāmies savos secinājumos. Man patīk, ka Andis šodien uztur tādu lielu dinamismu, es nezinu, vai es spējuši būt, jo man drusciņi ir palielinātais režīms smadzenēs, jo es vakarā tik atgriezos no Japānas, kur nebija pārāk ilgi, bet pietiekami ilgi, lai pārslēgtos uz to laiku josli, un šeit es vēl neesmu ticis atpakaļ. Bet, ja es galīgi aizēju no tēmas prom, tad atgādinu, par ko bija jārunā, un ja ir pa ilgi, tad droši apstādi man. Noteikti gribētu zināt. Ļoti labi. Starp citu, Japānā šo teikumu es dzirdēju vairāk kārt. Viņi arī saprot labu geogrāfiju un diezgan starp citu ir labi izpratuši, kas ir mūsdien Krievija. Par Latvijas drošību, par ārpolitiku visu nevar paspēt. Varu tikai pateikt, ka mūs gaida turbulences periods, kurš faktiski jau ir sācies, kurš ņemot vērā vēlēšanu ciklu sākumu un turpinājumu Krievijā, tas turbulence kaimiņos var būt vēl lielāk. Un ne viss ir prognozējams, bet nu, mēs varam darīt un spriest par saviem mājas darbiem. Nu, un tā vieglāk, lai būtu daudz maz kaut kāda schēma, tajā, ko es stāstīšu, varbūt sadalīšu tādos nosacīt trijos faktoros, kā spriest par Latvijas drošību. Viens ir tas, ko mēs paši varam darīt, tās ir mūsu aizsardzības spējas. Otrs faktors būtu mūsu sabiedroto spējas un vēlme stundā X iesaistīties, ja šeit kaut kas notiek. Un trešais būtu mūsu potenciālā ienaidnieka jeb agresoru spējas un vēlme šeit kaut ko darīt, ne to, kas mums ir tīkams. Tātad viss pēc kārtas. Tas pirmais būtu mūsu paša aizsardzības spējas. Un, kā zināms, šogad ir būtisks palielinājums aizsardzības budžetā, kas ir principiāls jautājums. Un drošība vai vispār ir, drošība ir svarīga. Es domāju, neviens nestrīdēsies, ka drošībai vienmēr ir jābūt vienai no valsts prioritātēm. Kāda jēga, ja jums ir biezs naudas maks, ko kāds var viegli atņemt? Ja kāda jēga, ja jums ir skaists nams, ko kāds arī viegli var atņemt bez kaut kādām sekām? Respektīvi, nu, vienmēr tas būs. Nesen vienā seminārā, šķiet tas bija Jānis Kažociņš, kurš teica, ka līdz 40. Gadā Latvijā mums aizsardzības budžets apmēram ir bijis ap 27%. Ja, mēs divus pat tagad neuzsājām. Un pat toreiz nepietika. Kāpēc? Jo šis otrais punkts, ko es teicu, otrs faktors, mūsu sabiedroto vēlme un spējas iesaistīties, ir principiāls. Nedaudz vēl par šo pirmo faktoru. Nu, svarīgi, lai šis budžets tiktu labi iztērēts. Ja, mums ir, ja mēs skatāmies, varbūt nerunāšu par visiem iespējamiem agresoriem un riskiem un draudiem, kur noteikti būtu arī bēgļi jautājums jāskata, būtu jāskata arī Daesh, jeb tā saucamā Islāma valsts. Bet, nu, tā kā es specializējos Krievijas jautājumos, faktiski vairāk te Krievijā arī es domāju pieskarties. Jābūt, ja mēs skatāmies uz Ukrainu, kas notika Ukrainā, kāpēc šis hibrīdkarš bija iespējams? Ja? Tad Ukraina politiski nestabila toreiz, institucionāli vāja, korupcija grandioza augsta, visi šie faktori hibrīdkarā izrādās par principiāliem jautājumiem. Mēdija vida mēs zinām kādu, arī ar lielu Krievijas ietekmi. Ja mēs redzam daļa faktoru
sakritīs, paldies Dievam, korupcija mums nav, nav tādā līmenī kā Ukrainā. Un tomēr hibrīda kara kontekstā izrādās, ka mediji, jeb sociālajā jautājuma, kaut reģionālā nevienlīdzība, jeb kas pārvēršās par vājumu, ko potenciālais agresors var izmantot. Tāpēc mūsdienās, ja runā par drošību, laba aizsardzība ir šaurāka tēma, drošība ir ļoti plaša. Un tas ir pareizi, jo gandrīz jeb kas, ko mēs darām vai nedaram, noteiktos izaicinājumu brīdī var pārvērsties par mūsu vājumu un apdraudējumu. Tad turpinot vēl salīdzinājumu, nu, mēs esam stabilāki, institūcijas stiprākas, robežas funkcionējošas. Jā, ar problēmām robežas, un robežas te ir principiāli svarīgi, jo, ja gadījumā tiek īstenots līdzīga metoda pret mums, nāk zaļie cilvēciņi, kas drīzāk Latvijā būtu puiši džinsos, lai saplūst ar vietējiem, tad zemesardzes loma grandios pieaug. Pieaug svarīgs faktors, kā policija sadarbojas ar zemesargiem, kā policija sadarbojas ar armiju. Vai viņiem ir, vai ar robežsargiem ir tā pati munīcija un tie paši ieroči, kas ir policistiem. Ja, tas ir kā tāds lietas, ko par mieru laikā var nedomāt, bet, ja domā par reāliem draudiem, viss sīkumi būs svarīgi. Kāds ir bruņojums Latvijā? Ja, ņemot vērā šo moderno karu, un nav jau arī, protams, obligāti teikts, ka ja kaut kas notiktu šeit, gadījumā. No Krievijas puses vai obligāti tās būs tās pašas hibrīda metodas. Ja, visi šie faktori ir svarīgi. Otrs faktors būs mūsu sabiedroto spējas un vēlme nākt iesaistīties. Nesen es biju Polijā vienā seminārā, kur arī tika runāts par drošību, un tur bija labi skaitļi, kāds ir Polijas sabiedrības atbalsts idejai, ka ja Baltijai tiek uzbrukts, vai poļu spēki nāk mūsu palīgā, un tur bija pārpa 60%. Salīdzinot ar Rietumu Eiropu, tas ir ļoti labs rādītājs. Un te ir vēl viens svarīgs faktors. Labi, ja valstu elites NATO līmenī vienojas, un NATO, teiksim, valstu pārstāvi NATO iekšēnē vienojas, jā, viņi iesaistās, ja gadījumā kaut kas notiek. Demokrātiskās valstīs tautai ir teikšana. Un šis atbalsts, ko es runāju, procenti, atbalstīt vai neatbalstīt, sūtīt savus karavīrus vai nē, demokrātiskajā pasaulē ir svarīgs. Un te mums būtu jātīst vairāk Latvijā publiskā diplomātija, proti, mums ir vairāk jāskaidro, jākomunicē ne tikai ar citu valstu elitēm, mūsu sabiedrotajiem NATO, bet ar sabiedrībām. Jāskaidro, kāpēc tas būtu svarīgi, ja kaut kas notiek, ka viņi tiešām sūtīt savus karavīrus mirt par citu valstu iedzīvotājiem, tas nemaz nav tik vienkārši. Es kādu laiku pavadīju ASV 4 mēnešus pirms gada un skatījos tāds raidījums par ASV kara veterāniem, un man tas palīdzēja saprast tādu realitāti. Tur rāda cilvēks, kas ir zaudējuši rokas un kājas, karojot kaut kur ārvalstīs. Un tā veterāna sistēma ASV ļoti tāda laba, tā sociālā, teiksim, paralēla valsts institūcijām darbojās dažādi, teiksim, pašorganizēšanās mehānismi, kas sniedz atbalstu veterāniem. Un tad es sapratu, nu tas nav tik vienkārši. Mēs tā spriežam, NATO sūtīs karaspēku, NATO citas valsts piedalīsies. Nu, tā ir liela izšķiršanās šīm valstīm. Mums ir jāstrādā, lai tiešām mēs nebūtu izolēti, lai mēs nebūtu vieni paši. Tāpēc Latvijas līdzdalība NATO projektos, operācijās ir principiāli svarīga. Tas ir mūsu drošības jautājums. Tad trešais par potenciālu agresoru. Kā jūs teicat, es nerunāšu par visiem riskiem, tas būtu par daudz. Bet skatoties uz Krieviju, jā, turbulences periods, un es domāju, ir svarīgi mēģināt saprast. Nav viegli, tāpēc ir interesanti pētīt Krieviju, ka nepārtraukti ir jātulko, ko runā viņa amatpersonas, jātulko, ko viņi ir rakstījuši konceptuālos dokumentos, lai saprast, kas tad no tā tiešām ir reāls. Tad viena no tēmām, kas man nepatīk, ir Jaltas divi idejas tāda popularizēšana Krievijā. Un Jaltas 70 gade nu pat bija, nesen, kur vienā no Krievijas televīzijas kanāliem, Itālijam Čurkinam, kas ir Krievijas pārstāvs apvienotās nācijās, tika uzdots jautājums, nu vai nebūtu labi, ka atkal būtu Jalta 2 konferences, kur varētu spriest par lietu kārtību starptautiskā politikā. Un Itālijas Čurkins neprecīzi jāteica, bet nu tā viņa doma bija pozitīva principā. Un viņš teica, nu lūk, redziet, kādi, ar cik ideoloģiski atšķirīgi spēlētāji lielie toreiz spēja vienoties par spēles noteikumiem. Un kā jau runāja Mārtiņš Bondars šeit par principiem, es domāju, principi ir svarīgi kā valsts iekšienē, tā starptautiskajā politikā, jo šo principu uzturēšana, kas ir
jau mēs esam vienojušies parakstot dažādas konvencijas, ir starptautisko tiesību principi. Tie nav tikai kaut kādas idejas uz papīra. Ja mēs piekrītam, ka viena valsts var atņemt kaimiņu valstī teritoriju gan ar hibrīdu metodēm, gan ar konvenciālām metodēm, gan ar meliem un propagandu, tad ja mēs, piekrītam tam, ka tā drīkst un savu konformismu dēļ samierināmies ar to, nu mēs nezinām, ja tāda būs pasaules noteikumi starptautiskā politikā, nu kaut kad tas var tikt īstenots arī pret mums. Tāpēc ir principiāli iestāties savas drošības dēļ arī par to, ka par Ukrainu netiek aizmirsts. Un šī Jaltas divi ideja ir kāda? Nu, kad bija Jalta divi? Tas ir otrā pasaules kara izskaņa. Jā, tad, nu, ir par Helsinkiem divi arī runājuši. Jā, tas ir vēl viens princips par robežu nepārskatīšanu Eiropā. Respektīvi no Krievijas puses par iespēju bez mazai pārskatīt. Kāpēc šī retorika ir Krievijas pusē? Vēl viena retorika, kas arī nav tīkama, teiksim, mūsu drošības kontekstā ir ideja par multipolārā pasaulē. Multipolārā pasaulē kā tādai nav nekādas vainas, tas ir vienkārši spēka līdzsvara konstatējums. Mēs spriežam, ka nav viens varas centrs pasaulē. Ir vairāki, ja, ir reģionālie centri ar lielāku vai mazāku globālu ietekmi. Augstākā laikā bija bipolāra pasaule, tātad NATO, ASV priekšgalā un Varšavas bloku valsts. Tad pēc arī sabrukuma tiks spriest, nu ir viens pols, lūk ASV dominē, un tad bija arvien populārāks runas, mums vajadzīgi ir līdzsvars, tātad vairāk centri, kas viens otru līdzsvaro. Un šis būtu vienkārši tāds konstatējums, ja, no reāla politikas, šāds ir spēka līdzsvars, bet kur ir problēma? Problēma ir Krievijas elites specifiskajā izpratnē, kāda ir viņu loma, kā potenciāli vienam no reģionāliem un globāliem potenciāli centriem. Proti, viņiem ir ekskluzīvas tiesības noteikt to, kas notiek kaimiņu valstīs. Un šeit rodas problēma. Ko teikt baltiešiem, ko teikt ukraiņiem un citām tautām, kas atrodas blakus. Un Krievija ar iesaistīšanos karā Sīrijā mēģina tikt pie šī lielā galda. Un par ko es priecājos, ka Rietumvalsts faktiski neuzķerās. Uzķerās varbūt daļēji, ne tādā mērā, kā Krievija to vēlētos, šajā idejā, ka tagad lielajām valstīm, lielajiem bosiem nu, ir jāapsēžās ap galdu un jālemj par citām valstīm. Mums nevajag šādu sistēmu. Ir starptautiskie tiesību principi. Pie tiem arī jāturās. Nav, nevienai valstī nevar būt ekskluzīva tiesība noteikt to, kas notiek kaimiņu valstīs. Un tas piemērs, kā tas tiek darīts, ir nu, Ukraina. Putins valdai klubā un vēl citur pasākumos skaidro, kāpēc Ukrainai nav tiesība integrēties ar Eiropas Savienību un tuvināties Eiropas Savienībai. Un NATO ir tāds, nu, it kā ir absurdi tie skaidrojumi, bet piemēram, šurnāk, ka Ukraiņu valoda tā taču nav īsti atšķirīga valoda, tā ir tā pati Krievu valoda modificēta. Ukraiņa nav nekāda tauta atsevišķa, tā ir tā pati Krievu tauta, tikai ar kaut kādām niansēm atšķirībām. Kāpēc šāda retorika par identitāti? Drošības politikā identitātes jautājums ir principiāls. Un ziniet, kā pie robežas jums drīkst pavaicāt jūsu pasi, ja, un pārbaudīt, kas ir jūsu identitāte. Mēs, kā tā saucamās frontlines states, tātad valsts, kas atrodas pie Krievijas robežām, mums ir jābūt skaidrībai par savu identitāti. Un tā viena no metodiem, ar ko Krievija mēģina ietekmēt procesu kaimiņu valstīs, ir šo valstu tāds neatkarīgs identitātes apstrīdēšana. Nu, piemēram, mēs sakam, mums būs viena valsts valoda, ja, kas ir latviešu. Tad no Krievijas puses būs, nē, jums nebūs. Ja Ukraiņi saka, mums būs neatkarīga ārpolitika, tad no Maskavas saka, nē, jums nebūs. Krievija arī patīk runāt par neatkarīgu ārpolitiku savu, kas neviens pret to nevar iebilst. Bet līdz, ko tās kaimiņu valsts runā par neatkarīgu ārpolitiku, Krievijas savus paternālismus jāparāda un jāskaidro, ka viņi zina labāk, kas kuram jādara. Lūk, par šiem riskiem. Mums ir jādomā arī par reģionālu sadarbību, vēl pie mūsu mājasdarbiem, reģionālu sadarbību ar Zviedriju un Somiju, un arī es nesen biju Zviedrijā vienā pasākumā arī par drošību veltītā, tad ir es varu prieku konstatēt, ka Zviedri spriež jau citādi par Krieviju. Ja, atceramies, ir Gotlandas sala, tā ir principiāli militārā kontekstā, no tās var kontrolēt to, kas notiek Baltijas jūrā. Augstākā laikā tur bija nopietni spēki Zviedriem,
tad tagad tur nav, bet nu, it kā tagad būs neliela spēka, bet nu, vismaz kaut kas. Mainās kopumā arī attieksme NATO. Es biju arī, es nezinu, pirms kaut kādu pusgadu NATO štābā un salīdzinot ar to reizi, kad es biju, es neatceros, kurā gadā, pirms vairākiem gadiem, es ar prieku konstatēju, ka tās personas, kas atbild par Krievijas analīzi, ļoti realistiski spriež par to, kas notiek Krievijā. Un tā situācija ir izmainījusies. Bet ne visur un ne visiem, diemžēl, daudz Rietuma Eiropā ir gatava aizmirst par Ukrainu, ir gatava aizmirst par Krimu un dažādu enerģētikas lobiju un biznesa lobiju dēļ ir gatavi ātri mesties Putina apkampienos, līdz ko ir kaut kāds signāli, ka viņi it kā tagad maina savu politiku. Nedaudz vēl par, jā, jābeidz jau, jā. Par turbulences periodu noslēgumā. Zināt, nobalsojam tā, kad jautājumi nebūs, bet Andris pats uzdeva, pats atbildēs. Tā darīgs, jo viņš, man liekas, to māku. Andi, paldies liels par analīzi. Jā, tad pēdējais jautājums ir Andim, ko nozīmē šī turbulences Krievijā? Kas ko Andis atbild? Grūts priest. Paldies, cīs atbild. Forši, paldies. Krievijas reģionālā nevienlīdzība ir grandioza. Un, ja mēs esam tagad spriešam par reģionu politiku, jūs zināt, Krievijā, piemēram, ir aizliegt reģionālās partijas, kā tādas vispār nedrīkst būt. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi baidās no separātismu. Ir reģioni, es nezinu, ir Norijska, Krasnojarska, mēs varam tur doties tāliem austrumiem uz Sibīriju, kur redz, kādas finanšu plūsums dodas prom, energoresursi un dažādi derīgi izrakteņi, ko viņi lielā skaitā un milzīgās finansiāli, teiksim, ar lielu vērtību aizplūst uz Maskvu un vēl tālāk. Nu, jautājums, cik ilgi Kremlis spēs ar propagandas metodēm nomierināt visus un pārliecināt, ka viņa šī revanšismas un agresīva ārpolitika ir laba. Būs turbulences periods, neviens nezina, ko pats Putins darīs arī 18. Gadā, kad būs prezidenta vēlēšanas. Nu, jebkurā variantā mums ir jābūt gataviem, lai mēs esam pietiekami stipri. Lai šie pirmie divi faktori, kas ir pirmais, tātad mūsu aizsardzības spējas no mums atkarīgs, otrais, sabiedrotie ir daļēji no mums atkarīgs, vai viņi nāk vai nenāk, tur mums jālobē. Un trešais, kas notiek pašā Krievijā, tur mēs nevaram ietekmēt, bet mēs varam darīt savu mājas darbu. Jā, gadījumā kaut kas notiek, lai Krievijā ir skaidri izprat, un jebkur citur, ka tas var maksāt dārgi, mēģināt izaicināt NATO. Es neredzu, ka Krievija vēlētos un būtu gatava izaicināt NATO, bet tas, ka šogad, kad ir NATO samits un Melnkalns stājas NATO, un Krievijā ir vēlēšanas. Es neizslēdzu, ka būs kaut kādi testi uz NATO robežām, tai skaitā var būt uz Baltijas robežām, varbūt nē, redzēsim. Vecie karstie punkti var tikt, tajos var tikt ieliet degviela. Nav, nekas nav izslēgts, jo Krievijas ekonomika slīd uz leju, ir grūti prognozēt. Mums ir jādara savus mājas darbs. Paldies. Paldies, Anna, tiešām. Bet būsim atklāti, dažos mirkļos arī sažņaudzās no jūsu analīzes, bet tā jau nav, tie nav meli. Tā šķiet ir tiešām realitātes analīzes. Paldies! Un uz šī fona mums ir prieks paziņot, ka Latvijas valstī neviens reģionāls partijas nevar nedz aizliegt, nedz taisās aizliegt. Drīzāk reģionāls partijas ņem, tā teikt, vairāk un vairāk varu savās rokās arī dažādu lielāku apvienību vai savādākos veidos. Un Ventam Armantam Grauklim, kā skats no ziemeļiem, ja tā drīkst teikt, Valkas mēram, bet arī dzana reģiona apvienības atkatībam. Viedram ir savā ziņā uzticēts likts, bet arī lūgts izanalizēt, ko reģionālas reformas, vai varbūt vismaz pabeigt reģionālo reformu, kā daži saka, vai varbūt reformēt pilnīgi no jauna, un ko reģiona apvienība varētu vai nevarētu vismaz domāt, ja pieņemt kādu pozīciju tajā. Labdien, līdzbiedri un interesanti. Tā kā man pieteica no ziemeļiem, es varu arī pateikt terēlē, atmostās tie, kuriem. Tomēr jau cilvēki ir daudz, un tas ir ļoti labi, bet, protams, līdz ar to ir mazāk skābekļi un arvien grūtāk uztvert. Tādēļ es sākšu ar tādu mazo atkāpi kādu laiku atpakaļ, jo faktiski man tas uzdevums ir reizē ļoti vienkāršs un tebušā ārkārtīgi grūts. Jo pirmo reizi, kad man lūdza runāt par reģionālās reformas izaicinājumu,
Es biju gandrīz tikpat tievs kā Anģelīna Džolija, un mani māti bija garāka nekā lielākā daļa klasušo dāmu. Līdz ar to tas ir nebeidzamais stāsts, saprotiet, tas ir nebeidzamais stāsts. Un tādēļ es, lai atcerētos vispār, par ko mēs runājam, ieskatījos svešvārdu vārdnīcā. Kas tad ir reforma? Reforma, pārkārtojums, pārveidojums, maiņa, kurā galveno no līdzšinējā saglabā, pārmanto vairāk nekā rada no jauna, vai arī otrs variants. Reforma ir jaunievedums. Un tad mums jānoskaidro pirmkārtām, ko tad Latvijā vajag, kur mēs esam, un tad parunāsim par to, kas tad īsti šajā laikā ir noticis. Kas tad ir Latvija, ja mēs atkal tālaini paskatāmies uz mūsu mīļo zemi? Tas ir kā koks. Vainags, tā ir Rīga, stumbrs pie Rīga, un saknes, tā ir pārējā Latvija. Pasakiet, kura koka daļa ir svarīgākā? Viss. Saknēm vajag lapas, jo tur ir saules gaisma, bet ja nebūs sakņi, tas koks ātri nokaldīs, un arī stumbra, īpaši mizas stāvoklis, ir ārkārtīgi nozīmīgs. Taču nebūs kārtības, aizies bojā ir saknes, ir koks. Un, protams, mēs sasaistot šo tēlainību, nonākam arī pie tā, kāpēc vispār Latvija ir vajadzīga, kas tad ir tas Latvijas pamats. Tā ir mūsu kultūra, mūsu tradīcijas, mūsu vērtības, kas sakņojās mūsu kultūrā un tradīcijās, un, protams, neatraujami valoda. Un tad, kad Rīgā ir dziesmu svētku gājiens, un kad ir sajūta, ka šoreiz Rīga tiešām ir īsta latviska pilsēta, tad skatāmies, kas tajā gājienā iet. Un arī paskatāmies, protams, ar katriem dziesmu svētkiem, kāda ir vecuma kategorija gājienā. Un tad mēs saprotam, ka faktiski, tas galvenais iemesls, kāpēc mēs esam šeit un kāpēc mēs neesam valdošajās partijās, diemžēl ir tas, ka tā līdzšinējā, tā saucamā reģionālā politika un arī līdzšinējās tā saucamās reformas nav bijušas veiksmīgas. Bieži vien tie ir bijuši tikai vārdi, kas absolūti atšķirās no darbiem un par kaut kādu līdzsvarotu Latvijas attīstību, diemžēl, mēs runāt nevaram. Nu, pieņemsim, ka mēs rītdien nonākam varā un varam ietekmēt šos rezultātus. Rīt mēs nenonāksim, bet mums ir jāstrādā, lai 17. Gadā mēs nostiprinātu savas pozīcijas un 18. Tiešām būtu varā, jo savādāk nav jēgas, kāpēc mēs vispār šeit esam. Jo tikai caur varu var realizēt tās lietas, lai tiešām mainītu šo situāciju, jo es tomēr nebaidīšos no skaļa apzīmējuma, ka reģionos ir arī Latvijas valsts kā pastāvēšanas nākotnē atbilde, un ja reģionos šī situācija turpinās nevis nestabilizēsies, vai teiksim, šī attīstība neies uz augšu, Latvijas kā valsts, kā latviskas valsts pastāvēšana kļūs arvien apdraudētāka jau vidējā termiņā. Vai mums ir pietiekami atbalsta instrumenti, vai vispār reforma kā tāda ir atbalsta instruments? Vai vienas vai otras pašvaldības savienošana var dot labumu un var dot rezultātu tādu, lai šie cilvēki dzīvot labāk, lai tur būtu darbs un tā tālāk? Es teikšu, ka vienkārši mehāniska savienošana noteikti ne. Ir noteikti vietas, kur apvienota pašvaldība var izdarīt vairāk, bet pie vairākiem nosacījumiem. Ja tā ir tikai mehāniska apvienošana, nav papildus instrumentu, tad faktiski nu, tas rezultāts būs ļoti, ļoti niecīgs, un dažkārt, ja tā apvienošana būs vienkārši uz papīra apzīmēt, neņemot vairāk lokālo situāciju, pat ar negatīvu rezultātu. Vai mums ir pietiekami atbalsta instrumentu uz papīra jādzīvē? Nē. Tātad Eiropas Savienības fondi, Ādaži pieminēja šo te Latvijas attīstības plānu un tur ielikt to principu, bet ja mēs paskatāmies, cik liela vai precīzāk maza daļa īstenībā ir atvēlēta pēc tā principa, ka nu, kaut kādā veidā puslīdz sadalīt arī Latvijas teritorijā, tad tas ir tikai tāds kosmētisks gājiens.
Tā lielākā problēma ir tā, ka šī fonda šajā periodā, tagad jaunajā periodā, ir tāds kampaņu veida instruments, kur un tajā brīdī kāds konsultants ir ieteicis. Iepriekšējā periodā bija tā, nu tagad būvēsim tur pilsētu centrus vai arī uzņēmējiem dosim iekārtām. Un tiem uzņēmējiem, kuriem vajadzēja jaunām ražošanas sēkām, tiem, protams, tādu iespēju nemaz nebija. Pazīstu tādus ārvalstu investors, kuri ir 100% eksportē, un tā arī viņi nevienu Eiropas naudu neredzēja. Tagad mēs 3 gadu periodā mēģināsim gandrīz visā Latvijā uzbūvēt daudzas ražošanas telpas. Visi reizē meklēsim investorus, cīnīsimies par tiem, un pašvaldībai būs jāuzņemās garantija, ka pēc 5 gadiem tur būs zināms skaits jaunu darba vietu. Pašvaldībai. Un tad būs jāatmaksā naudu, ja to darba vietu nav. Tāda ir nosacība. Kaut gan, piemēram, mēs zinām, kad ir ekonomikā, kas ir globāla, nu, pašvaldība nekādi nevar ietekmēt, vai vienā nozerē būs dirgus vai nebūs. Nu, piemēram, Valkā ir autobus uzņēmums, starp citu, nu, autodaļu uzņēmums, 100% vācu uzņēmums, kas ražo daļas Audi, Mercedesiem, BMW dargākajiem galam. Viņi šogad samazināja darba vietu skaitu. Kāpēc? Tāpēc, ka Ķīnā un Krievijā pērk mazāk mašīnu. Mēs esam ļoti cieši kopā saistīti. Un pašlaik tiek prasīts, lai pašvaldības būs tās, kas paredz, kas pēc 5 gadiem notiks pasaules ekonomikā. Un uzņemās finansiālas saistības liekot savu parakstu. Kādam būtu jābūt šim instrumentam? Skaidrs, ka tam instrumentam būtu jābūt nevis kampaņveidīgam, bet tādam, kas strādā šodien, rīt, parīt, pēc 5 gadiem Vācijā, tās ir federālās vai valsts līmeņa attīstības bankas, kur visās pašvaldība ņem būtisku dalību. Gan vadībā, gan politikā. Skandināvu piemērs. Nu, mums ir valdības deklarācija ierakstīts atbalstīt krājusdevu sabiedrības, arī jaunās valdības deklarācijas projektā ir rakstīts atbalstīt krājusdevu sabiedrības, kas, protams, ir labs instruments. Šparkases Dānijā, Zviedrijā un pirmskara Latvijā un cariskās Krievijas laikā latviešiem tas bija būtisks finanses instruments, lai celtu savu labklājību, veidot uzņēmumus un tā tālāk. Bet vai vienā veidā šajos gados krājusdevu sabiedrības ir atbalstītas Latvijā? Bez tā ieraksta. Es varu pateikt, ka Valkā mēs jau gandrīz 2 gadus sniedzam jaunas papīrus un vēl ar vienu nevaram sākt strādāt, jo Kapitāla tirgus uzraudzības komisija visu laiku izdomā vēl ar vienu tādu tabulu vajag pārtaisīt un šitādu. Jo bankas negrib konkurenci. Ātro kredītu devēji negrib konkurenci. Ja? Bet, protams, lai krājusdevu sabiedrības varētu sākt reāli atbalstīt ekonomiku, pie tā nelielā līdzekļu uzkrājuma, kas tur ir, tas nav tuvāko gadu jautājums. Tad ir tomēr atbilde ir spēcīga attīstību veicinoša finanšu institūcija. Nevis pseido institūcija, kāda pašlaik, diemžēl, ir Altums ar ļoti šaurām programām, ļoti stingrām prasībām ar kaudziem papīru un kas jāieķīlā tev viss tā, kas tev nav. Tātad šī ir būtiska lieta un bez spēcīgas attīstības finanšu institūcijas, kur pašvaldības ņem aktīvu līdzdalību, būs ļoti grūti attīstīt reģionus. Tālāk mēs atgriežamies pie tā paša atbalsta. Nu, iedomāsimies, viens investors ir izlēmis, nu, viņam vecais tēvs bija rūjenietis. Viņš aizies pie Glatkana un teiks, es gribu būvēt ražotni. Ko tu man palīdzēsi? Ko tu, Glatkana, viņam palīdzēsi? Tu varēsi samazināt viņam nekustamā īpašuma nodokli. Ko tu jau visiem ražotājiem izdarīsi? Vairāk tu viņam palīdzēt neko nevari, tikai pats, ko to jādu, būs mazāk birokrātija nekā Rīgā. Arī taisnība, paldies, labi. Bet līdz ko tev vajadzēs viņam iedot normāliem nosacījumiem zemi, piemēram, par 1 eiro uz 50 gadiem. Tad knāps otrā dienā Latvijam būs klāt, un visas televīzijas arī, ja? Kā viņš ir izsaimniekojis Latvijas valsts mantu. Tad atkal pašvaldībām dot lielākas tiesības rīkoties ar savu mantu tajā brīdī, kad ir reāls investors. Un atkal kompilējot ar finanšu instrumentiem, jo atkal pašvaldība pati nevar uzbūvēt to, ko tajā brīdī investoram vajag. Un tam investoram katreiz vai kaut ko citu, ja tā ir specifiska ražošana un tā situācija ir atšķirīga, vai ne? Un tādi instrumenti mums, diemžēl, šobrīd vai nu galīgi nav, vai viņi ir tikai ļoti mazā apjomā. Bailes no pašvaldību iesaistīšanās uzņēmējdarbībā.
piekrītu, Rīgā iespējams arī nevajag. Un tā ir tā prasme sabalansēt to normatīvos aktus un pieņemt, saprast, ka Latvija ir dažāda. Ka viens normatīvais akts, kas labs ir Rīgai, ir slikts Zilupei. Un otrādāk. Tātad saprast, ka mums ir vajadzīgi izņēmumi. Jo Latvija no vienas puses ir geogrāfiski maza, bet ja mēs paskatāmies, kāda ir situācija gan demogrāfijā, gan arī, teiksim, attālums līdz ostām. Mēs esam ļoti, ļoti atšķirīgi. Ar vieniem normatīviem dokumentiem tu nevari normāli nekādā veidā attīstīties. Un te atkal man vispār kaitina, kad Igauņas slavē, jo es zinu īstenībā, kāda ir taisnība Igaudijā, ja, teiksim, tā, ja. Viņi ļoti labi pieristi, viņiem ir gan daudz kļūdu un somu faktors, kā pircēja faktors, viņu budžetā ienuši ļoti, ļoti daudz naudas, īpaši nepiepūloties, vienkārši, nu, 70 km no vienas galvaspilsētas līdz otrai, ja. Viņi nekad negrib publiski paust, cik lielu IKP daļu tas ienes īstenībā, ja. Taču, pa tiem pašiem Eiropas Savienības fondiem, netālu no Valkas ir tāds mazs miestiņš Sangasta, 1,2 tūkstoši iedzīvotāji, viņi jau pa vienu naudu, viņiem ir uzņēmums 51% pašvaldībai, 49% privātajiem, sakārtojas Angastas pili. Viņi jau zina, ka bez konkursa šajā plānošanas periodā viņiem būs 3 miljoni eiro, lai viņi varētu turpināt šo te turisma objektu attīstīt. Latvijā tas nav iedomājums. Un tā ir kļūda, tas ir nepareizi. Tātad, ja ir tev skaidrs produkts, kuru tu varēsi pārdot, un Dievs pierādīs, ka tu varēsi pārdot, un ja privātais negrib investēt, jo Sangasta ir tālu no Tallinas, ļauj to darīt pašvaldībai. Ļauj to darīt pašvaldībai. Vēl labāk ar privātiem kopā. Mēs pilnībā esam aizmirsuši publisko-privāto partnerību, kur ir Eiropas pieredze fantastiska. Un tā ir atbilde lielā mērā pierīga. Ja mūsu Latvijā, diemžēl, bijuši arī neveiksmīgi projekti. Bet tāpēc jau princips nav slikts. Princips ir pareizs. Lielbritānijā, Vācijā, konkrēti piemēri piedāvām ir visa metodika, kā to izdarīt absolūti caurspīdīgi, izrēķinot to, ka tur vispār nav vietas, kur nošmaukties. Ja? Paņemam to, ļaujam. Nē, šito mēs nedarīsim, tad arī, ka latvieši nemācies. Nu, stulbība. Latvieši mācēs, ja tikai viņiem ļaus. Tālāk, Igauņu piemērs atkal vēl viens algu koeficients. Nu, tātad skolotājiem tomēr algas atālogos reģionos ir nedaudz lielāka koeficienta. Nu, jo savādāk to jauno cilvēku tu tur nedabū. Nedabū. Un tas ir instruments, kas ir pārbaudīts. Nedomājam jaunu divriteni. Ja? Par lauku skolā skaidrs, ka tā demogrāfija ir tāda, ka obligāti turēt vidusskolu vai 9 klases, kur skolā mācās klasē 2-3 bērni, nav saprātīgi, un tas arī nav šo bērnu interesēs. Bet līdz 1-4 vai 1-6 posmam, jo tuvāk mājai, jo labāk. Un te ir jābūt speciālam instrumentam, nevis naudu katram skolēnam seko, jo kas tur diviem skolēniem var sekot, ja? Kurš viņiem mācīs. Te ir jābūt speciālam instrumentam, kādā veidā šīs klases noturēt tuvāk dzīvesvietai. Ja? Un bez tā mums nebūs atbildes ne tai dziesas atgājienā, ne arī Rīgā pēc tam nebūs to studentu. Ja? Jo tur ir tas pamats visā iekšā. Ceļi. Vai vajadzēšu to sākt vispār? Pavisam īsi. Ja ceļos ieliktu visu to naudu, ko mēs samaksējam akcīzes nodoklī, es saprotu, vienā gadā nevar, nu sātaisam trepi, mums būs labāki ceļi nekā Igaunijā. Bet mēs liekam mazu procentu un nav brīnums, ka tie autovadītāji ir pamatoti dusmīgi, priekš kam man tā akcīze ir jāmaksā, ja tas aiziet velns, viņi zina, kur. Pierīga. Es absolūti piekrītu tam, un es domāju, ka lielākā daļa tie, kas saprot, kas tālāk dzīvo no Rīgas, jo galu galā viņu bērnu, mazbērnu daudz dzīvo pierīgā. Pierīgai vajag īpašu politiku. Pierīga ir īpašā situācijā. Skolas, bērnu dārzi. Nu nevar viena pati pašvaldība būvēt to uz savu rēķinu. Ir jābūt atbalsta instrumentam, un te ir tas pats, par ko mēs runājam, attīstības banka vai attīstības institūcijas saucam to, kā gribam, ja. Novirzam ilgtermiņa resursu uz 20 gadiem neierobežojam, ja vajag, un pieliekam klāt no valsts.
Mēs gribētu likt punktu tagad. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka jums būs baigais ziemeļnieku lobijs. Tūlīt sekos vēl viens ziemeļnieks, un viņam būs tiešām punkts jāpiedod. Jā, bet te man vēl tikai divi punkti. Mazie punkti. Divi mazie. Bet tad nu C un D un... Sabiedriskais transports pierīgā, neapšaubām, sabiedriskā transporta sistēma, saprātīga. Nebūs tā, ka visi ar mašīnā brauks to bērnu, būs vairāk, nevarēs katru izvadāt. Vajag to obligāti, un tam ir jābūt. Dzelzceļš. Igauņi palaid jaunos vilcienus, no Valgas stacijas mēs braucam ar bērniem vienkārši prieka pēc līdz startu, nevis ar mašīnu. 40% pieaugums pasažieru, 40% vienā gadā. Papildus reisi, atkal, tikai jādara. Un visbeidzot valsts iestāžu tīkls. Līdz ko mums dzird, ka saka, jā, mums jāsamazina birokrātiskais aparāts, mums ir tur jāreformē, reģionos noņem nost, Rīgā pieliek klāt. Tāda ir tā matemātika. Tās ir ne tikai darba vietas, tas ir mūsu intelektuālais potenciāls. Ja? Zvanu centru, priekš kam zvanu centram jābūt Rīgā? Privātie zvanu centri taisa, starp citu Valgā ir zvanu centrs, kur strādā latviešu un igauņu uz abiem tirgiem, jo tur var labāk telpas dabūt, labākus darbinieks, bet mums valsts iestādēm tas ir jātaisa Rīgā. Parasts mehānisks darbs. Un es varu šitās piemērus saukt un saukt. Kā vienai ministrijai vienā pilsētā, kantoris otrai otrā. Un tad tu, tas uzņēmējs braukā pa visiem kantoriem un mēģina saprast, kurā brīdī, kur viņiem jāvēršas. Tādēļ mums ir milzīgs darba lauks, mēs pilnīgi skaidri zinām, kas tur ir jādara, nu tad mums kopā ir jāpanāk, lai mēs to arī varētu izdarīt. Paldies! Paldies! Paldies par tādu lietu salikšanu pa plauktiņiem. Gunti, jūs jau pieminēja, Gunts Glatkins, Rujens mērs, bet arī patiesībā pārstāvju sapulces priekšsēdētājs. Jums ir tagad jāsavelk tāds pavisam kopsavilkums šai dienai. Vai bija kaut kas tāds, ko jūs, nu nezinu, pieķērāt sev pie domas, ka šogad mums ir tiešām jāizdara tas, tas un tas, kuri tie ir? Jā, labdien vēlreiz visi fórumu dalībnieki, visi klātesošie. Es domāju, ka mēs bijām lieliski dalībnieki šādam fórumam, kur mēs daudz ko varbūt ne tik daudz uzzinājām jaunu, bet vienkārši guvām apliecinājumu tam, kas patiesībā notiek mūsu valstī un ko mēs gribam sasniegt kā Latvijas reģiona apvienība. Un jāsaka tā, ka es varētu par katru šo tēmu, kas bija šodien mums dzirdēt, arī savu viedokli, bet tā kā laiks ir ierobežots un es esmu vēl tālāk uz ziemeļiem, no tālākā ziemeļa punkta, tā kā man tik ātri tas neizdosies. Bet pašs svarīgāko, kas attiecās par Latvijas reģiona apvienību politikā, es domāju, ka mēs visi esam apliecinājums arī tam, ka mēs esam spēks, tas pirmkārt ir mūsu skaitliskais sastāvs, mūsu aktivitāte, mūsu pārstāvniecība Saimā un arī koalīcijā, jo kā mēs dzirdam, tad arī tur ir reģionāļi. Jā, viņi ir reģionāļi, viņi arī ir mūsu pie galda sēdējuši, bet viņi ir izielējušies to saldāko cukurgailīti, ko tajā brīdī viņiem piedāvāja. Un es ceru, ka būs tik saprātīgi arī nākamā, kad tās būs pirmās pašvaldības vēlēšanas, nākamais sēliens arī uz Saeimas vēlēšanām, kad viņi sapratīs, ka tomēr reģionos ir tas spēks, jo par to liecina visas pretdarbības pret mūsu politisko spēku. Un es ceru, ka mēs būsim kuplākā skaitā un tie, kas varbūt grūtajā brīdī vai tajā svarīgākajā no mums varbūt pagriez muguru un aizgāja, piebiedrosies un kuplinās mūsu rindas. Tā kā vēl es vēlreiz par to ekonomiku nevar nepateikt to, kad mēs saprotam, kad graudi, kūdra, piens, gaļa, koki nav attīstības centru produkts. Ka tomēr visā Latvijā reģionos tas bagātības resurs, un te bija gan Ivar teiktais attiecībā par to, ka mums ir šis turbulences efekts, nav tas, kas ir Krievijā jāpiedzīvo Latvijā, tāpēc rūpēsimies par reģioniem. Un, protams, par to reformu es neturpināšu vienīgi par to klusēšanu, ka mēs esam tik dažādi. Viedokļi ir visdažādākie. Un tāpēc mēs vienkārši būsim toleranti, jo kādreiz tiešām ir rūgtums par pateikt to vārdu un kāpēc to vajadzēja teikt, bet kādreiz ir gandarījums. Labi, ka es to nepateicu. Noformulēsim to viedokli kādreiz un iesim uz āru tomēr ar vienot, un lai tas kalpot mūsu kopējai Latvijas reģionim. Es teicu. Paldies! Paldies! Paldies liels!
Tagad ar šo sajūtu patiesībā mēs beidzam priekš tiem, kuri nav klāt, bet bija klāt. Varbūt visas divas stundas cītīgi paldies tiem, kas tiešraidē te bija. Klāt tie, kas tagad šeit ir klāt fiziski, tiem tagad sāksies tas politikā vissvarīgākais jautājums. Izdiskutēt visu, kas ir uzjundīts tagad divās stundās, neskriet prom, satikt domu biedrus un netik vienādi domājušos, lai... Man liekas, latviešiem ir tāds interesants vārds – līdzinātos, lai līdzināties nozīmē, citreiz vīrs ar sievu līdzinās, tad, ka precās, tad visu mūžu citreiz arī nekaujās. Labi, var cegot, laipni lūdzu visiem neformālajā daļā, kas, kā zināms, politikā ir dažreiz svarīgāk nekā tā formālā sēdošā daļa. Tas nozīmē, ka pīrāgi, tēja, kūkas, viss, kas tam pieder, ir tur ārā, bet jūs drīkstat izmantot iespēju šeit arī, kā teikt, šo zāli mazliet izmantot tādai apsēdēšanai un jā, diskusijām. Paldies, mēs formālo daļu beidzam. Paldies!